Dārgie deģenerāti, novietojiet atskaņošanas ierīces bērnu ausīm nesasniedzamā vietā, iekārtojieties ērtāk un ļaujieties eitanāzijai. Dārgie deģenerāti, novietojiet iekārtojieties eitanāzijai. Nekādās professionals. Content creators. Otrais gads tomēr iet. Jā, tūlīt jau ies trešais. Zini, kad mūsu dzimšanas diena ir? Mhm. 26. janvārī. Nezinu, kas nav nomirs tā dienā. Tu zini, kas nomirs tā dienā. Man liekas, tas bija Kobina. es vienkārši nevarēju saprast, vai ķipa tur bija tas joks, vai man tev jāatgāt. Jā, jūs sapratāt pareizi, ar jums ir podkasts Eitanāzija, kurā darbojas tādi cilvēki kā Roberts, Mārtiņš un Anija. Čau. Labvakar. Labdien. Labvakar. Labdien. Labvakar. Veiksim darbā. Veiksim darbā. Skaties uz ceļa vai uz ceļiem. Nebaidies. Neuztraucies. Ievelc elpu. Un iztais no muguru. Tas arī iedzer ūdeni. Nomazgā rokas. Divi piezvani omītē. Jā, sāksim. Droši vien. Ja jau mēs te esam, tad jau sāksim. Kā jums gājas šonedēļ? Es varu pateikt, Robi, kā mums ir gājis. Mums grūti gāja, mēs svētdien gājām 21 km pārgājienu. O! Man pat telefons rādīja vairāk, kā tādā sakot. Nu, varbūt. Varbūt jūs tā kā suns pa krūmiem visu laiku kaut kur vazājāt. Un no kurienes uz kurieni? Mēs sākām Ventspils pilsētas centrā uz lielā laukuma. Tur, kur mums Rīdzinieku uzsauc koncertu zāli. Paldies, Rīdzinieku. Jā. No kurienes mēs devāmies ar kājiņām līdz Ventspils naftai, tad mēs gar jūru sanāk tā Liepene. Uz Liepeni. Mēs gājām. Pārvents un līdz Staldzenei. Pārvents līdz Staldzenei, jā. Nu, es nezinu, tas tur pirmo reizi bija. Nepatīk tā pusi pilsētais tur. No, jā, nav brīvietas. Zini, kā ir visdrīzāk tie, kas klausās, kas nav Ventspilnieki. Jūs tur esat braukuši cauri, tur neviens no jums nav staigājis. Tas ir tā ir tilta pusē, kur jūs neesat bijuši. Tā ir aizliegtā Ventspils. Jā. Nu tā godīgi atbildiet, cik bieži jūs braucat uz Bolderai pastaigāties, Rīdzinieki. Ko tu zini, ko viņi dara? Jā. Nē, es... Nu tā. Viņa jau no cita materiāla taisīt. Nu jā, nu, tieši tā. Bet tā highlights bija tas, ka mums suns beigās saguri. Robs bija paņēmis Tobi līdzi un tad beigās viņš tik nests finišā. Robs un Tobis. viņš nevarēja paiet, izrādās. Es kaut kad pa ceļam ieguglēju, es tā iedomājos, ka viņam droši vien grūti ar mazām kājiņām iet, tas ir taks. Un tad es ieguglēju, kad jā, ka viņiem tur vienā piegainā nav baig vēlams vairāk pa 5 jūdzēm 10, tā kā maksimums. Tā arī bija kaut kur pie 10 jūdzēm, kas ir 15-16 km, viņš jau sāk tā ļoti, ļoti nopakaļs iet mums. Saplēsot Mārtiņa suni. Nē, šis ir Robi. Tas bija mans taks. Ā, tev arī ir Tobis? Man ir, jā, lauku taks. Jā, vēl neviena, kas citā vārdā nevar saukt taks, tas gan. Nē, tas ir taks saucās Džims. Ok, šis vispār nav confusing at all. Tas, jā, man es nezināju, ka Staldzenē ir no Staukras nāk ārā ūdenskritums, tas bija man tāds atklājums. Jā, cool, krut, īstenībā, skaisti. Es nevaru sagaidīt, kad visus turienes sāk skriet un sapasīs tur to visu pasākumu, bet ir skaisti, ir krut. Jo tur ir arī tāds, es nemāku paskaidrot, Staukrasts. Atsegums. Atsegums, jā, un tur ir māla atsegums, tas ir tik pelēkais zilais mālas, par ko meičs maksā brangu naudu, lai jūs sejas liktu. Šis vesels atsegums tur iet līdz 6 km. Nu, tagad gan tu esi pateicis un izbojās tur visu. Madara kosmetikas rīta fūrēm uz Staldzenes bojām. Traktori visu tur graus nost. Ok, nice. Jā, bet tā, tur ir, zin kā, ir skaistāko redzēt nekā Jūrkalnē uz Staukrasts paskatīties. Kad tu esi bijis pēdējo reizi Jūrkalnē uz Staukrasts paskatīties? Pirms divu nedēļām es biju makšķerēt Jūrkalnē uz Staukrasts. Starp citu, jā, Robert. Tu jau biju kaut kur tālajā. Es fucking galvenajā ieejā noliku mašīnu. Nu jā, bet tev vajag vairāk uz manu māju pusi. Vai ne es biju
alkoholu ietekmē vai kā? Bet man liekas, ka Jūrkalnē vai nepaldies. Man liekas, ka Jūrkalnē bija ļoti augsts stāvkrasts. Nu, vismaz nu, tā. Pēc tas cilvēks izlēma braukt lejā ar mašīnu, jo neko augstākā Jūrkalnē nevarēja atrast. Ok, nu kaut kas atsevišķi jums arī bija katram vai kaut kas tāds highlightiņš? Nē, mums ir no 8 līdz 6 mājiņās. Ah, pareizi, aizmirs, jā. Un mums arī garlaicīgs dzīves, mums nekas cits savā nekad nenotikt. es vēl vienīgais biju aizbraucis, mēs svētdien gājām, vai ne? Es biju sestdien aizbraucis, paliku pie vecākiem laukos, droma arī bija. Tad es, nu, tā kā man nu, teicu, lai es palieku, es teicu, ok, bet man ir UFC pasākums sākās 6. Un tad mēs ar Romu sēdējām un skatījāmies UFC. Viņai bija ļoti dalītas emocijas. Par ko viņa fanoja? Jūt līdzi, bet tajā pašā laikā, ak, Dievs, kā tā var sistiet? Tā ir arī, ķipa, uz ielas, ja tu Rīgā redz kaut kādu bomžu, kā es tāds, nu, ārprāts, kurš ir tā, bet tvoju piņu viņu smieklīgi. Omiņiem ir jāparāda svēršanās, cik ļoti viņi izsalkuši izskatās, ka viņi nav ēduši, lai pašā uzminās. Ārprāts, kumplēs tā. Kāds izžūs jauniet? Skaidrs, ļoti aktīva. Un Anī, tev? Nu, manas pliekanās nedēļas highlights, protams, bija Halloween balīte, par kuru stāstīju pirms pāris nedēļas, kuras bija izaicinātas, bija pirmo reizi pie ilgiem laikiem. Nu, kopš laikam Covid sākuma arī biju tādā klubā un tā, un bija visai interesanti. No sākuma mēs vienu tā kā house partijā, tur bija viss čel, ķipa, sēdējām tur kaut ko. Un tad mēs braucām uz tādu klubu slēž bāru, kas bija tā kā roka bārs, bet nu, tā kā nemieras tikai bišķiņ trešīgāk, ķipa. Un vairāk tristējās, tur bija tāds 80. Vaibus iekšā, ķipa, nu, mēbazīja ziņā, kā jau Lielbritānijā. Tur bijām, tur patusējām, es daudz lietoju alkoholu. Es atklāju, ka man ļoti garšo Fireball. Fireball! Tad es vēl atklāju, ka... vēl es atklāju, ka es nesaprotu, kāpēc šota ir lieta, jo tu vienkārši ķipa tā kā tev atnes, tev jādzer, tu jau dzer savu dzērienu, tad tu vēl to uzjauc pirms, tad ir ļoti slikti. Tad vēl atsauksni par manu nu, tērpu bija lieliskas, kā jau es biju minējis, es biju tērpusies kā viena no handmaidām, no seriāla Handmaid's Tale. Un tad man nāca klāt cilvēki fotografēties ar mani un visu laiku, ķipa, blessed be the fruit, may the Lord open, ķipa, nu, kaut kāds frāzes no tās arī autru, ķipa, visu laiku man teica. Un tad vēl man dažas sievietes nāca klāt un teica, this, you're very brave. Ķipa, es nezinu, kāpēc. Ķipa, es tādu, es burtiski pasūtu internetā tērpu. Varbūt domāju, ka tas ir, ķipa, social statements kaut kāds. Jā, nu, kinda jau varētu, jā, varbūt to tā uztverts, nezinu, bet tā, jā, bija forši. Un tad pie sliktās daļas bija tā, ka, ķipa, es sāku pie galdiņa runāt ar kaut kādu čuvaku, ķipa, spartiešu tērpā, un mēs izgājām ārā, tā kā, pabučājāmies, un tad viņš vienkārši reāli, ķipa, sāka ritīgi frīki, tā kā weird palikt, ķipa. Un tā kā mēs, nu, no sākuma mēs tā kā apmēdījāmies ar numuriem un tā, un tad jau tad viņš teica, ķipa, o, es tur atcelšu savu lidojumu, tur, lai mēs varam, ķipa, satikties rīt, un vēl kaut kā nāc, nē, tā kā, you don't have to do this, ķipa. Ķipa, vecī, tas nebija mans īstais numurs, jā. Jā, ķipa, it's fine, tā kā, ķipa, dari savas lietas. Viņš jau gatavs jau bildināt, viņš jau nesakot mislānojas bija. Reāli, viņš ir ritīgi, ķipa, bez mazai, ak, Dievs, kā man ir paveikties. Varbūt viņš baigais seriāla fans. Es nezinu, bet tad kāpēc viņš nebija saģērbies kā handmaid, bet kā spartietis. Un kas tad tālāk bija, nu jā, tas tā kā jau, nu, ķipa, man jau tā kā sāka apnekt bišķiņ, tas baržas, tad, nu, labi, iesim atpakaļ iekšā, un tā, ķipa. Un tad es aizgāju apkārt pie savu galdiņu, runāju ar saviem, tā kā, tie biedriem, ar ko es biju atnākusi. Tad viņš tur vēl pienāca kaut ko atvadīties, un tad viņš un visu laiku vienkārši rakstīja, ķipa, tā kā, kad ir 4 no rīta, es joprojām varu atcelt biļeti, un ko es saku, tā kā, nē, braucu uz savu darbu, un tā kā, nevajag lūdzu, nē. Pēc tam viņš man sāka rakstīt Instagramā. Ķipa, jo durvis bija cietiņš, ka kāpa pa lūgu iekšā. Jā, un es visu laiku saku, tā kā, nē, viņš čel, un tādā garā, un viņš visu laiku, ķipa, bīd, visu laiku, tā kā, too much, ķipa, pušo, un tad es vienkārši sāku vairs neatbildēt. Jo es tā kā arī saku, ķipa, es neizsatikšos ar tevi pirms darba, es plānoju gulēt līdz pēdējai stundai, kad man ir jābūt darbā nākošajā dienā. Un man jau tā būs slikti.
Bet tas ir beyond the point. Es neatbildu vairāk. Nu, es izlasu ziņas un vienkārši atstāju, ķipa, on red, un viņš turpina rakstīt, ķipa, kā tev gāja darbā, sweetheart, tur bez nozīmēt tādā kā. Un cik dienas pagāja, kad viņu nobloķēja? Tajā pašā vakarā. Nu, ķipa, tā, nu, tā kā nākošajā dienā, svētdienā man bija jābūt darbā, un man tik ļoti, tā kā, tas nobiedēja. Es arī, tā kā, man likās, ka man seko. Un es viņu nobloķēju gan viņa numuru, gan Instagramā. Jo viņam arī Instagrams bija ļoti weird, tā kā viņš sekoja kaut kādām 7 cilvēkiem, tās visas bija meitenes, viņam bija kaut kāds divas like, weird bildes ar kādiem suņiem, viņš man sūtīja arī video par sevis. Vai ļoti interesanti pieredze, kroči. Es vairāk neiešu ārā. Laikam jāpasēž vēl gadiņš divi mājās ir. Es tikai gribēju pabučoties, bet varbūt, tādu mēs visi iznāksim ārā no maisēdēm. Jā. Yep. Nemācēsim vairs socializēties viens ar otru. Tas ir ļoti, man ļoti žēl, ka, tā, ka viņam es viņam femme fatale, bļē. Viņam bioloģiskais pulkstenis sāk tikšķēt vienkārši ļoti skaļi. Ļoti strauji, vai ne? Viņš bija kaut kāds, man liekas, ka savus 5 gadus jaunāks par mani to. Tā kā. Es nezinu. Tu jau nezini, varbūt viņš pēc suņa gadiem dzīvo. Jā, bet tas bija trāk. Es vairāk neiešu ārā. Tāds ir arī kopsavilkums. Bet kopumā bija labs vakars. Es patiku visiem cilvēkiem, kas bija tajā kompānijā, bet viņi tā pret mani neizturējās. Kad tev nākošā balīte ir paredzēta, ja jūs tur drīkstat iet? Nu tā godīgi, tu esi ieplānojis. Es tagad krāju naudu, lai man ir jebko tērēt Amsterdamā. Nu tas jau lielais pasākums ir. Nu jā, un tagad arī diezgan hardkors man jāpabeidz visu kursu darbu un tam līdzīgi līdz decembrim. Nē, nu līdz muzejiem tur jau daudz vajadzēs, jā. Jā, es taču teicu, ka muzeji dārgi un tā. Varbūt kāda reprodukcija ārt pīsiem jāvēsies pārni. Suvenīrs visiem radiem un tā. Satīts plakāts. Anyway, es nezinu, jums ir tā bijis, ka cilvēks vienkārši ir normāls. Kā jums tas traki? Ok, iesim pie tēmas, pie tēmām. Man paliek grūti atceroties. Reāli, ķipa, nākošā dienā bija tāda maraļņika, tas ir pizģēts. Sana bija bijuši vai neklē? Jā, tu šī tāpat pieminē viņas. Tāpēc, zin kā, tā kā mājās dzert uz veselību, vesels, tu tā kā, nu, ir bijuši kaut kāds reizes, ka kaut kas satvītots vai kā, bet tās lietas tu vari izdzēst. Un izlikties, ka viņas nav notikušas ieglāk. bet, kad ar tev reāli kaut kas notiek, tad jā, not so good. Nu, redzit, tā mēs kādreiz darījām, gājām, dīlojām sestdienās un pēc tam svētdienās dažkārt ar sastrādātu. Kas vēl man tāds šonadēļ notika, un tas arī saistīts varētu būt ar pirmo tēmu, mēs nokavējām brīdi, kad tika pārsaukts uzņēmums, Facebook uzņēmums par Meta, un tad to visu prezentāciju, pagājušajā nedēļā mēs nokavējām epizodē, un tad to visu prezentāciju, laikam, kur Marks Zuckerbergs, vai kā viņi sauc, piedāvāja, tiepa to prezentēja to ideju, ka viņi tur veidos kaut kā, tiepa tur virtual reality, tiepa Experience, un tādā garā. Experience. Un man ir aizdomas, un tagad būs Annejas konspirācijas stūrītes, ka viņi jau mūs ir saslēguši. Es iesaku visiem izdzēst Facebook app, tāpēc, ka man bija tādi pizģēt sapņi pēdējās dienas drausmas. Ko 4 stundu laikā, nē, nu, ko 2 stundu laikā man bija kaut 4 sapņi, kuri likās katrs, ko dienu gari, kaut pilnīgi nenormāli, es dzirdēju visādas kaut kādas balses, ritīgi, tā kā realistisks un tam līdzīgi. Jums nav bijuši tādi? Sapņi man, nē. Man nav. Bet, tev vispār nav sapņi? Retu reizi, vai es neatceros okay. Viņas bieži. Un vēl pašam tie sapņi liekas interesanti, bet kad tu cilvēkam sāc sapņi, kad tu pats jau sāc stāstīt, tu saproti, jā. Ok. Jā, tāpēc es neizstāstu tā kā detaļās, vienkārši. Man, es to arī ietvītoju, un tad cilvēki arī teica vairāk, ka viņi tā ir jutušies, un ka viņiem tā ir bijis. So, man liekas, ka tur kaut kas nav labi. Bet mums Mārtiņa Urbāns čatā ir rakstījis citreiz savus sapiņus, un tur ir diezgan vaildi īstenībā no. Atstāstīt. Tad iedomājies, cik īstenībā tie sapiņi bija vaildi. Jā, bet tad ir tās lietas, tad ir, ko viņš vēl nestāst. Jā. No, exactly. Tur jau tā problēma sākās. Bet jums liekas, sanāks, nesanāks viņiem ar to virtuālām brillēm?
Es domāju, ka sākums būs tāds tā kā ķipa MS Teams vai kam ir ķipa tas... Es redzēju kaut kādas bildes, tur ķipa puse no ķermeņa, kaut kādas virtual ķipa presentation. Kaut zini, kādas feelings bija, ka viņi uztaisīja virtuālo Skype lobiju, kaut kas tam līdzīgs. Es pat nevaru pateikt. Es arī neizskatās nekas. Jā, tas neizskatās nekas revolucionārs, nekas tāds, kas baigi varētu cilvēki imagination capturot, ķipa. Tas, nu viņš ķipa, man tas interfejs izskarījās tā kā kaut kādi tie vī cilvēciņi, nu tā jā, animācija, jā. Kaut, nu tāds ritīga ļīma un tāds bērnišķīgs šausmīgi un iespējams tās tehnoloģija, kurš reāli pirks Facebook brilles, lai es tev parādītu, ko es redzu, bļeļ, come on, atpasies, tas vispār nav, nu, es vispār neredzu nekādu variantu, ka tas varētu aiziet. Vai tas varētu būt saistīts, tur kaut kāds, es nevajag, tas bija saistīts vai ne, bet kaut ko jūs dzirdējāt par to whistleblower, kas bija Facebookā, ka viņi ķipa to moderēšanu taisa tikai angļu valodā un tajās pārējās valstīs tur faktiski nav darbinieki, nu native speaker. Tā kā nu viņi jau uztaisīja uz reģionu, tur pāris cilvēks, bet tas jau... Jā, viņi laikam nominē, ne? Tu, Matiņ, teici, laikam ķipa, ka Rečaks ir Latvijas tur kaut kāds. Jā, un vēl kaut kas bija pēc kāda laika pievienojās viņiem. Delfi? Vai tik nebija arī? Ne? Vai TVnet? Es esmu, man liekas, kaut, ka redzējis, ka viens no tiem portāliem ķipa tagad... Arī sāka tā kā tāda veida rakstas rakstīt, ķipa paskaidrojums vai arī tur ķipa labojums par kaut kādiem postiem. Bet tā varētu būt, ka iedod divus, trīs darbiniekus uz pāris miljoniem aļa Latviju. Es varbūt es ritīgi jauc, bet visdrīzāk tie ir IT cilvēki, kas saliek kaut kādus keywordus un kaut kam bišķi, nu, seko līdzi, cik var sekot līdzi, nu tu nevar. Nē, tur laikam tas stāsts bija pat par to, ka tie algoritmi ir speciāli būvēti angļu valodai, ka viņi vienkārši tajās pārējās valodās nestrādā un tur ir vajadzīgs manual labor, un viņi vienkārši nenodrošina, tur nebija gan laikam tik daudz stāsts par Latviju, bet par tām, nu, trūcīgākajām valstīm, kur ir kaut kāda nemiera, kur aicina uz... Tipu, nu, kur var gāst varu tiešā vārdu nozīmē Facebookā. Jā, jā, jā. Kur reāli. Jā, kur ir jāiziet un apgāžu to varu. Jā, tā ka tur drīzāk, nu jā, nu, es nezinu īstenībā, vai tas tiešām ir kaut kāds pārsteigums kādam, nu, ķipa, jo kaut kas es redzēju internetos, ka mēģināju sasiet kopā, ķipa, nu, kad izlaid to metaversu vienkārši, lai viss novērš uzmanību no tā. Tas kāds ir tik ļoti pārsteigts reāli. Nē, bet tas jau bija vispār, man liekas, tas bija vispār zināms fakts. Nu, tas tā kā Twitterī, ka cilvēki, ķipa, reporto, ka tu vari tā kā dabūt post nos tikai tad, ja kāds mass report, līdz cilvēki mass reporto, jo cilvēki viņiem pohuj. Mēs nezinām, kas tur bija. Kam ir izdevīgi, ka, respektīvi, pa Facebook šobrīd sit. Bet kas ir tie, kas sit, kam tas ir izdevīgi? MySpace. kas metās pagals ugunskurā, uz kuru kurina Facebooku? Tāpēc, ka viņš jau, man liekas, tik daudzos aspektos sūdīgi strādā, viņš ir tik liels, ka viņš ir nevaldāms, viņš ir jādala vienkārši. Es domāju, ka uz to iet, jo tas uzņēmums, nu, reiķin, viņiem ir neskaitot vēl tās mazās kompānijas, ko viņi ir savākuši zem sev uz pieņem kaut kādus tur tos brīļu attīstītājs un tālāk, bet viņiem ir no soctīkliem, viņiem ir Instagrams, WhatsApps. Nu, pats Facebooks kā WhatsApps. Tās, WhatsApps. Viņiem ir viņi pārāk liela kompānija. Nu jā, man liekas, ka par to tas ir vairāk, ķipa, ka tas destabilizing dažādas valsts, bet, nu, tas tikai too deep, es nezinu. Viņiem ir pārāk liela ietekme, neviens viņus nekontrolē. Jā, exactly, tas drīz. Bet es gribētu kaut kur ar sievu pensijas gados vidusjūrā viesnīcā aizbraukt, uzvilkt vakarā brīles un mēs varētu kaut ko padarīt kopā Facebookā. Nu, pacieties, paies laiks, varēs padarīt, bet nu šis neizskatās tas formāts. Tātad mums nav jābaidās no metaversa un apsveicam Marku Zuckerbergu ar jaunu nosaukumu uzņēmumam Facebook. Jā. Es nesaprotu, cilvēki negrib tagad dzīvot īsu dzīvi. Pat nu. man arī tā liekas, ķipa, kāpēc tas ir, nu, tā kā crazy, ka mēs visi ķipa... Atbildi ir jā. Es tāpēc lasu grāmatas, skatos filmu, klausos mūziku. Nu, kaut gan jā, tas vienmēr tā ir. Tas man palīdz... Ok, Facebookā bļēs ne, tāpēc tā visu, ko es nosaucu. es nezinu, ko es tev Facebookā daru. nu, bet iedomājies, tu tiešām gribētu ar mums caurām augām dienām augiem vakariem runāt visu laiku, cik ātri tas izbasīt. Ķipa, ka es redzu tavu kaut kādu avatāru uztaisīto, man ķipa būs dahu jau fan vairāk, nu, diez vai. Es tā patās, tur tu vēl pie tam nevar uz nu, ķipa, izlasīt to preview, tikai un neatbildēt, nevērt vaļā. Vai ne, ķipa, tas šoks man sekotu pa visu to metaversu, nebūt kur mūkt. Iespējams, ka metaversa... Šis ir tas, kas sūdīgi novecos tas viedoklis. Mm. Jā, ka es paši pēc gada jau ar brillītēm uz sejām sēdēsim pie mikrofona ierakstīsim.
Jumar esam jau viens otram roku paspiest un šeit. Mums bija kaut kādā vienā no iepriekšējām epizodēm jautājums, ķipa, kas bija tā underratotā tehnoloģija, tad šis varētu būt tas, ko mēs publiski atzīstam. Jā. Es domāju, ka metaversa būs huiņa. Ok, varbūt kādu dienu metaversā tev varēs arī uzbrukt kāds laupītājs. Šeit kāds no mums, ja nemaldos, Mārtiņš, vaicā, vai mēs esam bijuši uz ielas apzekti, ja jau kad dzīvē. Jā, jums ir gadījies tā, ka jūs kāds apgopī šā vai tā. Nu, kad bērnībā. Nopietni, kas apzog bērnu? Es šo trējumu uzsāku, man divas reizes bērnība apzaga tā, ka pirmajā klasē. Arī kaut pirmskola vai pirmā klasē. Tā... Bet vecāki puikas kaut kādu vai kāds pieaudzis vīrēts? Boļi meņi tādi paši. Nu. Čipa, reāls bandīts ar ierocis, čipa, podod naudu. Nē, ierocis. Tāds ar mēlnām, ķipa tām brillēm, tā kā hūti, naudas maisa uz muguras. Tā to lenti, kas ir. Jā, to lenti. Burglar, ķipa, atnāc. Un apzaga. Tev, Anī, bet tu esi sīviet, tev, jūs jau neklopēji un... Nē, mums tikai izvaro visu kā tīpā. Bet tas jau tagad jūs bišu vecāks paliekat. Tā gan nesaka. Nē, man nav apzaguši par se, bet man ir stāsts par gadījumu uz ielas, ja jau es iekustināšu vienkārši to stāstu vagonu. Ja tas ir tas, kas man ienāca prātā, kad es izlasīju to jautājumu. Kadreiz, kad dzīvoju pierīgā, es braukāju uz Rīgu uz to modeļu skolu. Un man bija kaut kāda 12 gadi. Pagaidi, ļauj tagad visiem cilvēkam sagrumāt. Nē, kādreiz bija modele. Es nebiju modele. Nu, bet daudz nezinu to stāstu. Kad tu biju budes vēl gāji. Jā, es mācījos staigāt normāli un uzvesties. Un tā. Tipa, fizioterapeits bija dārgs, budu bija lētāks. Nu, jā. Nu, lūk, un es eju, tā kā man bija jāiet no Origo, jo, nu, tā kā es braucu no piņķiem, tur pie babītes, kad es braucu no piņķiem ar sabiedrisko un izkāpu pie Origo, un tad eju tālāk tur uz baznīcas ielas. Un es eju, un man pienāk kaut kāds onkulis, ķipa, ar tādu maisiņu plasmas un tādu puļķi rokās, un tas, tā kā, kāds burvis, ķipa. Gandalfs. Gandalfs. Gandalf the bomž. Pienāca man klāt, un ķipa, vai skaistā meitene, lai Dievs tevi svētī, vai tev būtu viens lats par šo, ķipa, un viņš to atver to maisu un kaut kādu tur vilnas jaku man grib pārdot, ķipa, par vienu latiņu, un tādā gara es saku, es atvainojos, man nav naudas, and bear in mind, man 12-13 gadi at this point, ķipa, es ļoti atvainojos, man nav naudiņas, tā, ej, dirst mauk, bet es zinu, kur ir priklās, kāpēc bombas piekasās sīkajiem. Sīkajiem ir vēl tā nesajātā psihi, ka viņi reāli tic pasakām, tam mācībām pasakās. Tajā brīdī es beidzu tic. Nu, kad, jā, bet līdz tam, ka vienmēr ir jāielaiž tur svešinieku savā mājā, ja tas varbūt dieviņš vai jāpabaro kāds nabaks ceļmalā. Tu esi mēģini to uz bērniem. Mums ir tagad Ventspilī viens... bezpajumtnieks, kas uzrunā, viņam ir tāda laba uzrunas veida, kas piesaist uzmanību, tāda neprasni tāda. Es atvainojos lielo brāli, varētu tāds sniegt padomu. Nu, šitādā sagā. Jā, bija tas good sir. Cienīts kungs, var vienu jautājumu uzdot? Brother, sir. Brother, sir, jā. Kāds, ja viņam drīz būs, tikai sāks, tā kā BuzzFeed article, tipa, kliekam, 12 slavenības, kurām ir dīvaini mājdzīvnieki, lai piesaistītu uzmanību. Nē, es viņam, kā bija, es tad biju kaut kādu laiku atpakaļ. Viņš man vēl pēc tam ir uzrunājis, tad es viņu ignorēju, bet viņš man vienkārši uz pārsteigumu paņemšu kaut kādu lielo brāli, var vienu jautājumu uzdot? Sandono. Kas notiek ar pasauli vispār? Apmēram no tādas sērtādi filozofisko. Robi, tu neesi, es droši, ka tas nebija tu no Time Travel. Vai ne? Man liekas, viņš bija bišķi jaunāks par mani. Viņš gribēja nočekot, cik tālu tu esi attīstībā, cik woke tu esi. Un viņš man prasīja pēc tam, lai es viņam vienu aliņu nopērtu, bet es viņam nopirku kaut kādu rosolu vai kaut kādu tādu paciņu, ja viņš pēdu. Viņš izskatījās, ka viņam jau izmet kā jau. Nopērk C vitamīnu, citronu, lai no skurvīs. Alu, nav C vitamīnu? Vēlai, tu bļa citronu. Marketinga komandas. Marketinga komandas tev centīsies teikt, ka alu ir C vitamīnas.
Vai ne? Viss B kompleksiņš ir droši, droši B vitamīns. Bet atpakaļ pie zakšanas zādzībām. Robi, var pastāstīt varbūt kādu no savām pieredzēm, ja tu kādai esi ticis pār, tā, ka tu var stāstīt un runāt par to. kaut kad... Es jau pieminēju, ka kaut kad vienu vasaru man aizsūtīju kaut vidusskolas, uz sastās vidusskolas kaut kādu nometni. Un tad es apzagu Robi. Un tur pa ceļām ejot, nu, tur bija kreču kaut kā ātrāka gaita, tur varēja ķipa mētāt nu, pa groziem. Nu, ķipa bumbu vienkārši spēlēt. Tur bija baigi maz tās bumbas, ko deva, un tad bija baigais pisaks vienkārši tur uz koriem, tur 20-30 sīkiem, tur 4 bumbas sadalīt. Un tad, nu, ķipa es ņēmu kaut kādu savējo līdzi, paņēmu tur vienreiz, gāju nākošā dienā, un man kaut kādi patās manā sētā arī apgupīja kaut kādi divi fujeki. Ķipa apsēt bumbu? Pienāca atdot bumbu. Es biju vienkārši, nu, es biju bērns, kas sētā nebija baigi dzīvojis, es apjuku baigi, un es viņiem arī atdevu, un es nezināju, ko darīt. Oh. Okay. Kādā krāsā tava bumba bija? Man liekas, ka viņa bija kaut kāda zila ar oranžu varētu būt. Ja kāds atcerās. Jā, viņa bija apaļa. Viņa bija apaļa basketbola bumba. Ok, ja kāds redzējis zila oranžu basketbola bumbu, dodat ziņu Robim. Tagad mēs zinām, ko pirkt Ziemassvētkos Robim. Mārtiņ. Man bija divas reizes. Viena bija, ja nemaldos, bērnu pilsētņē caurējot vakarā, un otru vienreiz bija reņķinē caurējot, bet Maindžu reņģdārs parks pirms gadiem fucking x daudz, 20, nu jau. Nu, krietni tumšāk. Nu jā, tad tā bija Mordor. Nu jā, un viņa bija ļoti liela, un apkārt iet piseks viņai ir, jāiet pa taisnē, tu tur divas minūtes iekinomēs. Un jā, tur bija minimums. Tur bija bars vismaz kādi četri. Krievu tautību. Puiši. Okay. Jā, viņi tā arī teica, lai es atdodu naudu, jo neviņu piekaus un atņems. Wow. Nu, tā dev kā normāls cilvēks. Bet jā, bet tur tu pārdesmit santīm tie bija. Vai tu būtu spējis no viņiem aizbēgt? Visdrīzāk. Nu, tā aizdejot. Nē, drīzāk jau nē. Pēc tā notikuma Mārtiņš par spīti viņiem izauga ļoti garš. Lai varētu avenžot. Bet tas nebija tas pats laiks, Mārtiņ, tā kā avenž arī apzaga reņķenē. Es tev pateikšu, ka tas bija vienā no koncertiem, kas notika OC. Cik tieši tautas dējās mums koncerti bijuši OC, kad trīs visdrīzāk. Un tas notiks ziem, rudens. Nu jā, bet man liekas, tur bija kaut kāds periods, jā, kad dzirdēju, ka vēņš ķipa apzaga, tad bija, un tad, man liekas, arī varētu būt, ka tev apzaga, nu tur tāda, nu ķipa bija tāds ritīgs Wild West gaivaļā. A, jūs atceraties ķipa sākumā, kad bija bērnu pilsēta, viņi tur bija ritīgi wild ķipa story, es nezinu, jūs jau droši vien bijāt pie vecu, bet tur bija ķipa, nu mēs tusējāmies par to bērnu pilsēta, viņi bija tādas meitenes, viņi sats par dvīnēm, un tiks mūždien čurāja tajās strūbās, tad bija baumas, ka ķipa, jā. Lūdzu atrod, kā tās dvīnes sauc. Es nezinu, kā viņas sauc, bet viņas bija tā kā, nu, viņas vienmēr oda nelabi. Tad viņā mājās viss bija kārtīgi. Nu, tad skaidrs, ka tur noteikti no mājās Es neatceros čisti, kā viņas sauc. Es zinu vienkārši, ka bija tāds dvīns. Viņas varēja būt varbūt gadu vecāks par mani vai gadu jaunāks, ja tajā. Paps māsai, tev mās droši vien zinās. Tāpēc, ir kāds dvīns, ko mēs pazīstam? Uzjautājiet, viņi pazīst visus. Tā ir dvīņiem, tas tīkls ir savs. Bet viņas jau droši vien aizsūtīts uz Ameriku vai uz kāds labas ģimenes. Bet, nu, tad bija tas, ka ķipa trubās bija žiletes un vēl viss kaut kas. Bet vai viņas bija arī? Jā, žiletes nebija. Tas to varētu kādam policistam pajautāt vecam, kas ir strādājis. Vai tas ir viss fake vai kaut kur Latvijā kaut reiz ir bijis? To, ka piedirst un piemīst, tas ir pats ir fakts. Tas bija... Un tad, nu, tur vienmēr bija kaut kā, nu, tipa jocīgi, tur ritīgi likās skeču. Tagad tie caur tajā bērnu pilsētiņā vispār tur, man bet tu jau nezinu, kurš tur čurā. Nu, jā, tas gan, to laik vismaz tās bija dvīnas. Kā viņas sauc? Es padomāšu. Tu padomā, jā, bet tā mūsu rezumē, ka diezgan smagi ir ne, ka 8-gadīgs bērns reāli apzog, ne? Nu, jā, es ceru, ka tā vairs nenotiek. Kā tad? Nu, Latvijā reti kur, es domāju. Domā? Es ļoti ceru, man fucking bērni mājās. Jā, es domāju, ka nē. Es ļoti negribētu būt par šoferi saviem bērniem līdz 11 gadu vecumam. Nu jā, nu 11 gadu vecumam, bet tur rēķin, ka tieši mēs jau tagad runājam, Odrī jau ir tajā vecumā. Ka tu tagad Odrī laist vienu pašu pa pilsētu staigāt? Es jā, bet mēs diemžēl audzinām divatā.
Nopērc viņai vienkārši nāzi. Starp citu, neviens nepērciet saviem dēliem nažus. Tā ir ļoti stulba ideja, ja? Es zinu, ka liekas kruti, ka puišiem ir nazes, bet tas parasti slikti beidzās. Jo, ja nazes ir, viņš ir jāizmanto, un ja ir jāizmanto, viņš parasti knibina kaut ko tādu, kas nav viņa un ko nevajadzētu knibināt ar nazi. Tas ir fakts. Labā parenting. Savas klases biedrus, piemēram. Knibina klases. Sporta stundās mācās no naži izsargāt. Nē, Robi, skolā jau ar pusautomātisko klases biedrus knibina. Knibina. Nu, pagaidi, es atvainojos, es tomēr mācījos gimnāzijā, un mums Džeks ar nazi knibināt mēģināja savas klases biedrus. True fucking story, though. Es teicu, ka mums bija advancēta skola, mēs jau bijām gaismas gadus priekšā pārējā Latvijā jau tad. Ar to paukošanas to skolu? Tušē! Labi, jā. No viena grāvi otrā. Vakar bija pamanīju rakstu, paldies Mārtiem Urmanam, kurš iemeta čatā. Protams, nepalasīja tālāk par virsrakstu, bet... Ierastā praksa mēdīprātībā. Ierastā mēdīprāksa šajā podcastā. Pētniecība. Būšot kaut kādas bruņumašīnas ar Latviju zīmēm. Un to mēs bišķiņ parēcām. Tas ir interesanti. Sauksim tās par Latviju spēka zīmēm uzreiz. Jā, jo... tās nav nekādas nacionālas spēks un jāparāda. Jo tas pamatojums bija tam, ka tie pat tās zīmes aizsargās Latviju. Es ceru, ka tur kaut kādas ražas zīmes arī saliks, lai Bet, skaries, tāpat kā lieto plasībā uz āles, tāpat varbūt tiem karavīriem liekas, ka viņas pasargā, un viņiem ir vairāk drosme un uplifted spirits. Bet, Roba, cik okupācijas mums tās zīmes ņiku jāneplīcē? Es atvainojos, vai mums ir bijuši bruņmašīnas ar tām Latviju zīmēm. Bļa, baidzēja tos krievus Rīgā sagaidīt un uz viņu tankiem sazīmēt Latviju zīmes. Hujakt mūsu tanki! Bam! Konvertēt! Vajadzēja turēt pie zemes, ķipa, krievu karavīru un viņam izšūt, ķipa, ausiklītas jākas. Vispāņems. Atcerieties, bija spēle Age of Empires. Jā. Tur bija mācītājs, tas viens no tiem cilvēkiem, viņš varēja konvertēt pretiniekus. Nu, tas bija tas, ko mēs tagad sakam, tā tas notiktu. Bet tās bruņa mašīnas bija Latvijā ražotas. Kuras? Kas par kurām? Pareizi raksts jau neatvēr, neviens. Es jau neatvēr, come on. Viņas ir somu bruņu mašīnas, bet viņas ražos Latvijā, viņa taisīs kaut kādu rūpnīcu Latvijā. Kā tad tas ir somu? Somu uzņēmums vienkārši. Viņi bija plānots ražot Somijas rūpnīcā, bet viņiem laikam tas pasūta, nu viņi vēl kaut kur nopārdevuši, viņiem ir izdevīgi atvērt Latvijā vienkārši rūpnīcu. Un pa lielam, ja te būs rūpnīca, tas nozīmē, ka viņi varēs uzturēt tas laik tās mašīnas vieglāk garantijas laikā, un viņi droši vien varēs vēl kaut ko nopārdot, tikko kā būs uztaisīts. Pareizi, vajag tik tās ūdaļai audzētavs aizstāt tagad ar karu mašīnu ražošanu. Why the fuck not? Let's go. Es domāju, labāk, ka... Labāk tos nekā ūdels. Es domāju, ka labāk uz tankiem sānos vajag to uzlīmi latvietis. Jā. Tas būtu pat iedarbīgāk. Es zini, kā vēlētos, cik mums latviešiem tanku ir. Viņu ir maz. Man nav neviens. Tāpat kā helikopteri ir maz. Kāpēc mēs nevarētu viņus saukt upju un pilsētu? Nu, tā kā govis mēs saucam vārdos. Kāpēc mēs nevar... Vai kuģus mēs saucam vārdos? Kāpēc mēs nevarētu savus tos divus tankus nosaukt vai trīs helikopterus nosaukt vārdos? Jā, Chips un Dales. Viņi gaļo, ka viņiem ir kaut kādi neoficiālie vārdi. Bet cik es saprotu... Cik es saprotu? Skaidrs. Visi dzirdē, cik Cilbērts saprot. Cik es saprotu. Latvijai nav tā smagā tehnika, tāpēc, ka mums ir principā jānodrošina pašiem tikai ātrā reakcija. Nu, respektīvi, mums ir vajadzīgas tās bruņmašīnas, kas ir virsurgājēji, mums ir vajadzīgi droni. Respektīvi, izlūkošana smagā tehnika nāk no NATO, nu, no tām atbalsta bāzēm, īsti iznīcinātāji tanki, vispārējie. Mums pašiem vajag tikai mazo tehniku, lai varētu pārvietoties ātri un diversijas veikt un kaut ko tādu darīt. Zin, bet mēs nevaram vienkārši uzturēt. Bet zin, kā tas būs, kad būs sūdi?
Tad būs tāds, mums totāli vajadzētu uz kafiju saskrieties, un NATO tāds, jā, totāli, rīt saskriesimies, es pazūnīšu tev. Tāpēc nav sūdīgi, ja Latvijā uztaisītu dahujatās militārās rūpnīcas, un tad jūs atsūtiet, jā, ir jau pastā, jau jūs mašīnas jau ir jau uz kuģi jau brauc virsū, nekujā nevienam neko nesūtīt, un tikai maukt viņus. Tāpēc krīzes situācijā ir labi, ka tev ir uz vietas rūpnīca, respektīvi. Nē, bet pietiek jau jebkāda ārzemī naudiņa pie mums, jebkurā ārzemī rūpnīca, tas ir, kas mūs daļai pasargā, jo tie cilvēki gribēs savas investīcijas sargāt. Nu tieši tā, kāpēc tad mums vajag investīcijas? Tas ir galvenais iemesls. Tas ir liels jautājums, jā. Nu šeit vēl pie tēmām. Kāds raksta gāzes balonu case? Esmu ļoti intriģēta. Jā, tu vai lasīt, vai tiešām tu esi palaidis garām? Gulbenes pusē, Galgaisa ciems, tā bija. Floridas stāsts Latvijas. Tas ir itīgi Floridas stāsts. Galgauskas pagastā. No. Nakts vidū vienos policija veica apgaitu, kontrolēja situāciju, kas notiek valstī, un redzēja, ka ir mašīna uz ceļa apturējuši. Šoferis pabāzes spraudziņa maziņa, iedevis dokumentus pa logu, menti, jo tu esi gāzes smaki, laikam jau tad. Šis bija pagriezies, piešķils gāzes balonu, gāzes balons bladāts uzgājis gaisā, menti aizgājuši pa gaitu, kaut kur sāniem aizlidojuši, to džeku esot sprādzina rezultātā izmetuši ārā no autiņa. Tas keks, kas bija mašīnā ar gāzes balonu, ir aizgājis līdz autiņam mentu. A, nē, viņš sākumā centās atņemt ierocis mentiem, tā bija vai ne? Viņš sākumā centās atņemt vienam mentam ierocis. Nē, tas viens ments viņu mēģināja aizturēt, viņš sāk kauties, viņš mēģināja viņam ķipa ieroci izvilkt ārā. Kas tas pa gāzes balonu ir? Man vienmēr bijis bail no gāzes, tagad pašā atstāšu vaļā. Virsā. Nu jā, un viņš centās autiņa aizīt, tas neaizdevās, un viņa aizturēja, bet tā diezgan skarbi jau, bet tāpēc, ka nevajag skatīties uz amerikāņu filmām no 90. Policisti ir mūsu fucking klasesbiedri, kaimiņi, brāļi, māsītes un līdzcilvēki. Viņi neiet uz darbu, sprākt blakus mašīnās. Jā, what the fuck. Bet kāds iemesls, kāpēc viņam bija gāzes balons? Nu, situācija valstī viņi bija novedusi tik tālu. es tā sapratu. Jā, viņam... Viņš vienkārši brauca, viņa apturēja, viņš jau negribēja tiem mentiem vispār dīlot, viņš jau pavēra to spraudziņu, iedeva dokumentus, viņi tur sāk viņam vēl kaut kāds jautājums prasīt, jau kāp no mašīnas ārā, ko viņš sūtīja, viņas dirst sūtīja dirst, un beigās vienkārši uzspridzināja to gāzes balonu. Terorists, pašu spredzinātājs. Es šodien... Kā viņš pats nenomira? Kā tur neviens nenomira? Neviens, bļaļ, tas filmās? Tas viņš pustukš kāds? Filmās tā nenotiek, ja? Jā, nu. Pēc tam vēl mašīna, tur viss bendži un tā tālāk. Maz budžetnieks, nebija specifektiem, ne? Es ļoti labi saprotu, tāpēc, ka es braucu, es šodien attapos, es biju pie māsas ciemos, un es braucu, es sapratu, ka man nav cigaretes. Un pulkstens jau bija jau pus astoņi, un es domāju, vai es dabūšu cigaretes, un ja es nedabūtu cigaretes, tad es ļoti labi redzu, kā tā situācija varēja izvērsties. Roberts pļeģ, neklāt gāzes balonu nakts vidū, ja jābrauc uz staķiki ir, vai ne? Varbūt tas bija Alex Baldwins filmai Patriot. Man niedēja tukšu gāzes balonu. Es tiešām domāju, ka tas ir... Kāds tas ir tukšu gāzes balonu? Es ļoti ceru, ka būs kādreiz settings, kur būs Alex Baldwins un O.J. Simpsons vienā telpā. Nu jā, viņam abi divi ir aktieri, tas nav tieši tik neizspējami. Tieši tā, abi populāri cilvēki. Nu, skaidrs, ok. Nu, Gulbeni, cik es saprotu, nav tālu no Latgales. Un šeit jautājums Robertam no redakcijas. Robert, vai Latgalē var nopirkt... Nē, Latgalē var nopirkt ne mazums zemes ar ezeriem, bet vai nevar nopirkt kādus kapus kaut kur Čangladešā? Es domāju, ka kapus noteikti nevar nopirkt, nē. Kam pieder kapi, Robert? Valstī. Kam pieder kapi? Valstī vai pašvaldībai? Šī bija atsauca uz Artus. Atsevišķos kaut kādos gadījumos, man liekas, var... Es nezinu par privātajām kapsētām, es zinu, ka privātos abedījumus var taisīt. Nu, respektīvi, tu gribi, lai tev apglabā savās dzimtas mājās, tu var izņemt kaut kādu atļauju pašvaldībā vietējā, un tad vai nu viņi tev atļauja vai neatļauja. Bet par kapiem kā tādiem es īsti neesmu pārliecināts. Ir gan kaut kāds varētu būt privātās kapličs, gan, kur viņas, nu, liek tajās sienās iekšā, tajās tāds varētu būt. Kas tad? Tu būtu urnas, kur liek? Tās atvilknes. Nu, tā kā filmās, jā, amerikāņi, kur vienkārši tās atvilknes ir tās pleksu sienas. A, tur bija viņa... austiņas vecais lādētājs, ko muši kādreiz vajadzēs bačinas, bļeķi.
Tu vienkārši locker space nopērts ar pilsētas centrā, vien man, ja tā nāk kaut ko. Storage unit. Salots velosipēdi, ieliec blakus vecmāmiņai. Noslēdz kaut kādu ritīgu long-term līgumu un dur šitā. Kur nu vēl long-termāks kā pēc nāves? Mums pat Jūrkalnē, tur, kur ir lauku mājas, mums man ir divi senkapi blakām, kam ir aizsargu teritorijas apkārt, kur neko nedrīkst darīt. Es stulbs jautājums, tie senkapi iet runa par kaut kādu 16. Gadsimtu un namēju latvieti, vai runa ir par kaut kādu 840. Gadu, kad tur kāds bija apkārt? Es neesmu īsti pārliecināts, es neesmu te iedzinājis, tikai zinu, kur viņi ir, kur viņi atrodas. Un tur tas krasts smuki nāk nos, tā kā... Ak, Dievs! Tur var zelta zobu skalu ārā pavasarī. Mhm. Vēl nē, bet es domāju, ka drīz tur varēs visu kaut ko redzēt. Nu, tā kā tuvākajos 5-10 gados stabilitie kapi nebūs tur vairs. Tad tu saki, ka tā kā šausmu filmās, ķipa, ka tā kā, šī māja uzbūvēta uz senas kapu vietas, tā nav, ja? Tas nav iespēja. Nevar tā, ka nopērk kaps un mēs tur māja taisīs virsū. Var. Reinspilī arī ļoti daudz mājas ir uz kapiem uzbūvēt. Bet tagad nopirkt un es tagad būvētu. Tā. Tu vari nosacīt. Nu, es nezinu, teiksim, viņi jau iedaltās abūs teritorijas vai ne pilsētā. Viņas jau ir sadalītas. Respektīvi, ja tev būtu zemes gabals kaut kur, labi, Ventspilī, ja tā būtu kaut kāda pilsiela vai ne, vai tur pie tirgus, kur ir tas tukšais laukums pie tās vecās svaru būdas. Mm-hmm. Tu biji ekskursijā, tu zini, kur tas ir, pa ko es runāju. Ja tur gribētu teorētiski kaut ko būvēt, tad tu varētu būvēt uz tiem kapiem, jo viņiem ir iedalīts tas zonējums, ka tur var būvēt. Mm-hmm. Bet ja tu tagad gribētu mežu kapos uztaisīt vienkārši privātu māju, nu tu nevarētu to izdarīt. Bet es esmu dzirdējis, ka ja uzmet naudu pa virsu tā kā iepriekšējiem, tad var rakursu. Cik tur ir jāuzmet? Es nezinu, kāds tarifs bija uzprast tam, kas apakšā guļķi. Cik tu gribi? 243. 252. Ok, nu arī šo tēmu mēs esam izķēngājuši. Nu, šeit kāds saniknots klausītājs. Nevis klausītājs, bet podkāsteris raksta kaut ko par atkritumu šķirošanu. Vēlēs parunāt. Es pat nebiju saniknots. Es nebiju nekad starā. Par to... Nē, vienkārši likās interesanti. Es nebiju nekad par to aizdomājies par atkritumu šķirošanu kā tādu, kad principā viņi ir kaut kāds liels skams vienkārši. Nu, tieši plasmas šķirošana. Mm-hmm. Kā lielākā daļa no plasmasas nevar tik pārstrādāt nemaz. Mm. Un karaši tas stāsts laikam ir tāds, ka viņš sākās kaut kad 60. gados, kad hippie sāk protestēt par nu, plasmasas pārlieku izmantošanu, nu vienreiz lietojamās plasmasas, izdomāt, ja pa to recyclable uzlikt virsū to sūdiņu vai ne. Pēc tam tur atkal tā situācija attīstās, viņi saprot, ka tas arī īsti nestrādā neko, tad, un pēc tam izdomā vēl to atkritumu šķirošanu, tā kā dalīšanu. Nu tur papīrs un viss pārējais. Nerunāju par to, ka lielākoties visās izgāstuvēs visi atkritumi tiek samest kopā, arī izšķiroti. Plasmasai kā tādai ir tas recycle simbols ar tām trīs bultiņām, un tad paši plasmasas ražotāji ir izstrādājuši nu, čista viens pret viens līdzīgu logo arī ar trīs bultiņām un ar cipariņu pa vidu. Un tie cipariņi iet no viens līdz tur vienalga cik, un tie ir tie dažādi, apzīmē dažādas tos plasmas sakausējumus. Un principā recyclable ir tikai laikam viennieks un divnieks, kam ir virsū visi pārējie, ja jums ir pie rokas kaut kāds plasmas, trauks. Paskarieties, kāds tur ir virsū plasmas, ja tas nav viens vai divi, viņš nav pārstrādājums. Līdz ar to šķirojot, nu, tas ir pilnīgi bezjēdzīgi vienkārši. Tāpatās viss tiks sapresēta, aizsūtīt uz Ķīnu, pārdota. Ķīnā viņi vienkārši visi viņi paņems, iemetīs upē, tas nonāks okeānā un tev atskalos to sūdu atpakaļ. Es neredzu, ko tur rādi man. Tur nav nekāds nav. Bet tas es ātri palabošu Robi, kad Robi saka to, ka nevar pārstrādāt. Robi saka to, ka nav izdevīgi pārstrādāt. Nu, nē, lielākā daļa nē, no viņiem nav pārstrādāt. Visu var pārstrādāt, bet tas nav izdevīgi. Tas vairs pat nav izdevīgi uz Ķīnu sūtīt, nu, par to ir runa. Bet kas ir jādara, mums ir jāprasa no ražotāja, ka viņam ir jāražo materiāls, no kā, ko tiešām var pārstrādāt. Yep. Nevis mums ir jāfeiko šitā bļeģi šķirošana. Tā kā Robis teica, ja tas sūds nestrādā, tad nahu mums tas jādara. Pizdu, taisiet mums kartonu dakšas, kartonu visu.
Ne, nu tas vienkārši ļoti līdzīgi tāpatās, kā likt to tās tipa climate change uz katru cilvēku. Tipa, nu, nebezdējāk mēram tik daudz vai netur lietas saules baterijas īstenībā 80% no visu CO2 saražo 100 lielākajai ražošanas uzņēmumi pasaulē. Jā, par to jau arī tipa stāsts, nu tā kā. Ko mēs runājam? Man liekas, mēs kaut kādā epizodē tipa jau runājam par to, ka tā kā tad, kad tajā dienā, kad sāka tas okeāns degt, un bija tāds desaipīsas vienkārši sūcis ar savu miklo salamiņu, tipa kaut kādu kafiju. Tikmēr tie, tāpēc, ka oh, climate change un tie kretīni vienkārši aizdedzina okeānu. Un tad viņiem vēl nav kauns stāvēt šajos COP27 sēdēt ar visiem stundām ilgi, jā, tipa, upsī. Sulfārkam bija ļoti labs tas tidbits, kur viņi atvainojās steidiņās par kārtējo oil spill. Ļoti labi, jā. Mēs nomainīsim savu logo uz zaļu. Jā. Bet tad vēl bišķi pakāpjoties apakaļ tas, ko es gribēju pateikt, ka tas naglas tiem plasmas ražotājiem uztaisīt to logo, kas parastam cilvēkam, nu, kas arī kā man, kas es nebija nekad aizdomājies par to, ka ja tur ir virsū tie trīs bultiņi, značit, viņš ir recyclable. Viņš nihuja nav recyclable, viņi speciāli viņu uztaisījuši, un tas ir, ķipa, viņu vieta, nu, pašu tas ir, nu, ķipa, slengs, nē, bet, nu, kur viņi atzīmē, kas tas ir pa plasmas sakausējumu. Arī par es okay, labi, mēs tagad runājam par lietām, ko mēs nihuja nezinām, bet vismaz tajā video, kur es skatījos, bija tas, ka bija arī minēts, ka ir plasmas, teiksim, ko var tikai maksimums divas reizes pārstrādāt. Ir kaut kā tie compound laikam, kas vienreiz sakausējot viņus, viņi nav vairāk pārkausējami vēl vienreiz. Viss viņi, nu, viņus pārkausējot vienreiz, viņi vairs neturās kopā, viņš paliek nekas vienkārši, viņš nav vairs materiāls. Ai, tas šitulīt Ilons Masks izdomās veidu, kā mēs varam visu to sūdzu vest uz kādu citu planētu un viss būs kārtībā. Mums vajadzētu uztaisīt vienu sūdu planētu. Vienu sūdu vai ne? Planētu, vienkārši tas būtu milzīga kaka, vienkārši pelts pa kosmosu. Zero waste, met saulē visu iekšā. Sadeks. Jā, tā izklausas pēc labas. Viņi saka to, ka saule reāli dziest ārā. Mēs vienkārši piemetīsim viņiem bišku malku. Ā, nu jā, papīri, vajag saule vest. Lūdzu, veikti nāzi, jā, atrisināja visu. Kurš Ilona sazinies ar mums. Zin kā, ķipa, tā kā atrisināt kaut kāds tā kā tās nāves, mūža, ieslodzītas, ko tam līdzīgi. Tiem, kuriem tā apnicis ir vai ne, tie, kas lido un ved to smago uz to sauli. Nu, izklausās jā, pēc filmas, ko es esmu redzējis, tur vienreiz izmet ārā cilvēku. Un tad... Bet iespējams, ka tā plasmas ir vienkārši jādedzina. Nu, respektīvi kādiem rītīgi gudriem filtriem. Bet tas vai tad nenotiek, ja tagad mums Ventspilī nekurina no atkritumiem pārventā katlumājas? Mums Ventspilī no šķeldes kurina. Es zinu, jā, bet mums netaisīs vai neplānoja no atkritumiem kaut ko. Bija kaut kāds plāns. Visus tos plānus, kas ir plānoti, bļaģi vienīgie un lielākie Eiropā un vislabākie, tas ir beidz. Bet ja rīdzinieks maksā, kāpēc nē? Briseliets. Briseliets 85%, rīdzinieks 10%. Nu, skaidrs. Nu, fantastiski parunājām, kungi. Fantastiskas tēmas no mums un no jums. Un tagad kā katru nedēļu mēs aplūkosim to, par ko mūsu klausītāji grib, lai mēs runājam. Un to var darīt pievienojoties Facebook grupā. Es redzēju, ka Mārtiņa sieva dara dieva darbu un pievienoja vēl cilvēkus. Par to viņai īpaši šātāds. Arī, kas neklausās. Es nezinu, kur viņi tagad atrodas. Jā, visdrīzāk. Bet jautājumu šonadēļ, nu, tad ieteikumi ir padaudz, tāpēc iesim cauri aši, lai pārāk neievilktos. Tad Kārlis raksta... Vientuļa sala, trīs lietas, ko ņems līdzi. Mēs par šito esam jau runājuši, bet varbūt ir mainījies kaut kas jūsu. Es šodien to jautājumu izlasot ļoti ātri sen nodefinēju. Es gribētu, šis būs lame, es, nu, tā lai interesantāk, tā es uzreiz varētu pateikt, ka es gribu tur enciklopēdiju. Tur. Tā būs grāmata, Grāfs Monte Kristo, tas būs mans nazis. Un es gribu paņemt, tas būs jāies kaut kāds pupu sēklas, kaut kas jāiet būs. Aha, jo tas man liekas baigi simpli, tās pupas varētu būt kultivēt. Es domāju, vai arī jēgi ņemt līdz plasmas pudeli kaut kādu lielo, vai tu viņu vienkārši atradīs pudmalē. Bļaģi ļoti labi, vai ne? Tā, ček izsvītra vārāk. Tā, ko vēl atradīsim? Tā, gan jau ka flop, es nekā sauc čības.
Nu, viņš tas flip-flops, jā, flip-flop, kaut zābaks noteikti. Tik izskalot īklus atradīs, varēs zvejot, nevajag tev ārpas. Kāds politi ieslodzītos. Dreifējošos Ziemeļkorejas zvejnieku kuģis. Visādi ir pasaules kāda vienteļa sāla. Ierauks jāpaņem ir. Tā tad Robis Ietera, viņš līdzi ņems asaras, dziesmas un alus. Tad tev jāpaņem līdzi kaut kāds metrmērs, ja tu krāsni gribēs būvēt, kur cept uz savu maizi, lai precīzāk var. Šitos tēm, weed brownies. Droši vien jāņem līdzi letāla deva heroīna. Jā. Tas tāds mans... Jā, grāmatu, un kad jau ieciet, tad... Tu paņems letālo devu heroīnu, bet tu attapsies pēc divām nedēļām, ka tu esi vienkārši dikarīt heroīnu. Jo tu sāki mikrodozēt, bļaģi. Es tu tikai pišķi. Nomirst no lomkām. Bļaģi, cik sūdīgs veids, kā nomirt. Nē, uz vietas sals un vēl atkarīgs no heroīnas. Ok, skaidrs, Robi, tev bija vēl kādu variantu, ko es pirms nesaku, nu, letāli dēva heroīns, kāda bieza grāmata, ko es nāc, ko lai zini, ko es, copas lietas, zini, ko es paņemot mošu līdzi, kaut ko, kam man nav laiks, kaut kādu filozofa darbu. Ā, to vasaras kosmīti, kas ir paredzēts pludmales somās, viņš mazāks ir. Jā, imperfekt žurnāliņu decembra mēnesis. Nu? Bear Grylls DVD kolekcija. Kāda IKEA mēbeļu cipa to... Motorzāģi eļļu. Nu, naudu noteikti. Nu kā, bankas karte? Naudu pas un... Atslēgs. Tīrs appens. Nu jā, es droši vien līdzīgi kā Mārtiņš, tikai es pievienotu to letālo devu heroīnu vai jebkurš citu nāvējošu vielu. Jeb kā cita letāla devu. Nu jā, ķipa tā kā vienā brīdī čisti tev būs tas tā kā starposms starp losing your mind un ķipa I'm still here. Un tad vienkārši domāju, tas būtu brīdis, ka es, protams, nepromotēju pašnāvību šobrīd, bet es ļoti irresponsible. Pocket pussy. Pusi, tev rokas nav. Bļaģi, kam tev divas rokas devu, bļaģi? Saulē, jūras ūdenī bijuši nostrādāts tūlnēns ass. Nav nais. Viņš tur uztaisīt no banāla vopā. Svešīniets kā tevi viss sauc. Un liela iespēja, ka pusi pockets arī būs izskalots. Tur jau ir do it yourself kaut kā varēja sataisīt pats. Mērkeķi noķert. Jāj. Tā Džeki vienreiz vajadz dabūt pirms 50 gadiem vecīt. Tas ir, bļai, tas ir tik absurd tā teorija, man liekas, tas ir tāds fucking foršīts, bļai. Jā, bet Mansons jau divas ribas izgrīz, lai vairāk atsūkāt, kāpēc šis skan labā. Tāpēc, ka kaut vienam komiķim bija tas bīts tie cilvēki, kas pisās ar pērtiķiem, čista nepišās ar cilvēkiem. Tas tā nestrādā. Tas ir tas pats, kas korona sākās no divu sixpārņu sabučojās. Bļaģi, fuck off. Sīksim, visiem skaidrs, ka sixpārņu nebučojās. Bet, nu jā, bet bija tiem. Tā kā korona sākās, ka kāds izdevās sixpārņu. Jā, rendīt. Ok, labi, iesim tālāk. Ir vēl kāds jautājums varbūt? Jā, Ivars jautā pēc mīļākās pelmiņa recepts, kas arī ir tēma, ko mēs esam apskatījuši. Tas ir, cik reizi jau teicu. Vienreiz pa visām reizēm pasaku viņiem. Apcept no abām pusēm, pielaid drusiņu ūdeni, pagaidu, kamēr ūdens iztvaiko, ēd pelmeņus. Ja tu gribi pa Azijas gaumei piejauc ūdenim biškin klāt savu smērcīt. Es vēlos, kamēr mēs esam pa vidu starp tiem jautājumiem, lai cilvēki mums neaizt lūs prom pēc tam. Anna izstāstīja par savu Patreon epizodu. Jā, Patreonā ir epizode, kur mēs ar maniem draugiem Emīlu un Karmenu runājam par popkultūras vēstīm. Par to, kas notika. Mēs basically sakojām ķipa TMZ galvenajai lapai. Man bija liels pārsteigums, ka TMZ baigi maz publicēja. Kadreiz, kad es viņus biežāk skatījos, tad tur bija
visu katru stundu bija kaut kādi klipi. Bet jā, mēs daudz kā spriedām, tur nolējām tēju. Visādi. Bija kāds highlights varbūt par kādu? Jā, tur ir stāsts par Machine Gun Kelly, ko es noteikti gribēsiet dzirdēt. Okay. Un kur to var dzirdēt, Anī? To var dzirdēt Eitanāzijas Patreon lapā, kas ir patreon.com/eitanazija. No, izklausās ļoti interesanti. Jā, sākot ar nieka 1 eiro var tur pievienoties un tā, mums nav nekāds minimālais. Tālūk, jā, bija, man liekas, ka jautra un šajā kompānijā varētu arī kaut ko citu kādreiz darīt. Es pusi noklausījos, man Machine Gun Kelly stāsts ļoti patika. Es ātri ieskacēšu, tur ir viens latviešu sievietes meitenes tikšanās ar Machine Gun Kelly un atstāstīts. Darbi, ja tu neesi dzirdējis, es iesaku vismaz līdz tam noklausīt. Jā, bija lielisks notikums. Ok, iesim tālāk pie Facebook grupas jautājumiem. Reinis raksta, vai tu jau nopirki Ziemassvētku dāvanas? Es nenopirku. Es iesaku daudziem pirkt, kas plāno pasūtīt kaut ko interesantāku par, es nezinu, kaut kas garlaicīgi šeit jāieliek, lai joks sanākt. Bet, jā, pasūtiet laicīgi, jo man liekas, pēc tam būs pagrūti ar piegādēm. Šeit varbūt es kļūdos, bet better safe than sorry. Jā, tas gan. Es arī vēl neesmu nopirkusi, bet es jau domāju, plānoju. Robert? No, es paskatīšos, ko varēs benzīna tankā. Pa ceļam. Ceļam. un tev, Odrī, būs, kas tas ir logu šķidrums ziemas? Līdz 35 grādiem mīnusā pēc Celsija. Paliks, būs 18, dabūs tiesību mašīnas, varēs ieliet. Jā, tas ir šķiltavas. fuck. Mēs varētu priekš sevis viens otram sagatavot Ziemassvētkos dāvanu, ko var pirkt tikai benzīntankos. Tas ir 20 eiro limits un mēs viens otram tā kā... Tipa secret Santa? Jā. Okay. Šito mēs izrunāsim. Bet šī ir lieliska ideja jums cilvēka ar draugiem. Arī, jā. Secret Santa ir labs prikols. Nu, ja vien tā kā tas nav tipa kaut kādā darba kolektīvā, jo piemēram darba kolektīvā, nu, atkarīgs kāds tas darba kolektīvs, bet tas darba kolektīvs ir tāds, kur jūs neesat tāda baigā community, tad nav inčīgi, jo tie cilvēki vienkārši nepiedomā pie tās dāvanas. Bet tie ir kaut kādi draugi, kam paši, ka tad man liekas, ka tas ir inčīgāk, jeb tas secret. Darbā tas ir forced fun. Nu jā, laikam. Bet nu tas arī ir, zin kā, jo darbā jau tas vienkārši ir risinājums, lai katram kaut kāds sūds būtu, vienkārši lai izliktos. Lai priekšniecībai un uzņēmumam nebūtu jāpērk dāvanas. Jā, exactly, tā arī ir. Fucking skopuļi. Jobenējs kapitālisms, vai ne? Miķels raksta, kāpēc padusēs augs palvas? Čams prasa. Miķel, padusēs augs palvas, lai būtu smuki. Padižoties, lai varētu. Jā. Nu, kā lai aizbaidīt citu tēviņus un mātītes projām. Nu, tā kā, nu, pāvar savā mastē. Jā, tā atveru, viņi tā karājās. Skaisti spār. Ziniet, to Pītra gifu, bet Pītram tas izlec ārā. Jā, kaut kā tā. Kārlis raksta, vēl ne, cits Kārlis. Kā jūs slēptu kaut ko tādu, kam jābūt nevienam citam zināmam? Nu, tad kā jūs slēptu kaut kādu noslēpumu vai kaut? Nu. That's kind of the point. Klusiņām, jā, tur tā, huņa klusiņām. Nestāstot to fucking podcastā, bļe. Kādu mēs tev neteiksim. Bet idejiski tad klusiņām un... Jā, pie sevis. Šeit, sirsniņā. Jā. Slēp. Vai šeit, galviņā. Kur nu kurš. Tālāk, Kārmena raksta. Interesanti, ka tādu pašu mērķi tā bija tāpat no podcasta, jā. Viņa raksta korektākais, elegantākais veids, kā atbrīvoties no reply guys. Nu, ja tu klausies epizodes sākuma, tad viņu visur ir jānobloķē. Nu, atkarībā, cik tā situācija ir severe, I guess, ne? Nezinu, kā jūs atbrīvoties. Pirmkārt, tam droši vien var pateikt, ka tev ir Jacks. Mm-hmm. Nu, ķipa, ka tu esi attiecībās. Mm. Bet tas reply guy, jā, nē, tā... Robi, nē, tad tam reply guy nekāds sakars nav. Viņš vienkārši piepisās, viņš jau te nesūta dikpikus, viņš te neprasa uz randiņu, viņš vienkārši te visu laiku, kā tu kaut ko internetā ieliec, viņš ir klāt. Nu, tev pamāca dzīvot, dod padomus un piepisās visu laiku. Apnīk, ļoti ātri apnīk. Tad es nezinu. Es esmu uzlikusi, ķip, vienkārši hide funkciju vai mute vispārējā. Tā ir jūs slaveno sieviešu problēma. Slaveno sieviešu? Mums tādām neglītajām, kā mums ar robumus tādas reprēģāja nav un mums neraksta, tā kā. Nu jā, tā kā. Nē, nu jā, jautājums, kāpēc tu esi sociālos tīklos, lai tu dabūtu engagement iespējams, vai ne?
Nu, ja tas ir tas case. Jūs nežālies. O, Robis, ja she was asking for it teritorijā. Nē, nē, nu tad tu vienkārši rēķinies, nu, kad kā jebkurā citā dzīves situācijā, vai ne, tu runās ar 100 cilvēkiem, 3 vismaz visdrīzāk būs pilnīgi idioti. Nu, tad tev ir jārēķinās, ja tev ir 1000 cilvēki, tad tev būs 30 idioti. Un zin, kā ir dabā, tu nu, tos 3 ļoti ātri ieraudzīs. Nu, tieši tā, un, un ja tas ir visu laiku, ja tas notiek messageos, nu, ķipā, tad... Vislabākais veids, kā Džekam ritīgi, lai, nu, tā kā nosēdināt viņu ir ķipa pazemot viņu masculinity. Jā. Ķipa biedru priekšā, tā lai biedru redz. Jā. Tas ir tas, ko visām skolotājām iesaka, kā nekad nedariet. Tas rītīgi nepareizi ir, bet tā var atsēdināt sīkumas. Bet tā var atsēdināt, jā. Es domāju, varbūt tās ķipa tā kā deskasto viņu, ķipa saka, o, oh, labais, ka tu man tieši uzrakstīji, kad es lieku smagāko glūti, vai ko tādu. Tur var baigi smagi arī tas backfairot. Okay. Viņš sāks, es tieši tur arī lieku klūci mazāk. O, oh, es saku. Gribu redzēt bildi. Es jau skatos uz tevi. Ko tu dirsi, bet uz dīvānu sēdi? Kurš teica, ka es biksēs, to nedara. Vai ne? Ok, Ilze raksta, kā teiks galā ar trokšņojošiem kaimiņiem? Nekā. Sāc strokšanot skaļāk nekā. Jā, principā tas ir vienīgi. Nav neviens pieaugušs cilvēka veids, kā to tik galā. Nav. Jā, tur vajag tikai ja otrā pusē ir pideri un kretīni, sorry, visu to var pārvākties. Jā. Nu, tā ej iestādies. Viss. Es pēdējo reizi vienkārši pasīvu agresīvu nometu vienu olu viņiem dārzā. Es saku, tāds strasts kaut kāds atlidoja. Nabaga cilvēki domās tagad, kas tā par olu, kā viņi tur nonāca, kurš putnis gaisā izdēja. Bļa, varbūt tagad kaut kur bārenis, cālēns fucking rāpo pa kaimiņu sētu mirst padālēnām. Redz mani zīles mammu. Es nezinu, jā, tikai un vienīgi pasīva agresīva rūpja izturēšanās. Nā. Jo, ja tas kaimiņš, teiksim, naktī spēlē skaļu mūziku, tas nozīmē, ka viņš pa dienām guļ. Yeah. Tad tu to var darīt pa dienu, kamēr viņš guļ. Jo, nu, 24 stundas nomodā neviens nav. Ja nu vienīgais tev kaimiņos nedzīvo ketamīna dīlē, tas gan nehujova. Vēl var tā kā novēlēt, ja tu viņus atties koridorē, novēlēt viņam sliktu dienu. Tā kā lāst, tas, tiešām tā kā iebiedē. Uzliec viņam to melno aci vai ļauno aci, kā tu esi. Tev pat nav tā kā pa īstam tas jādara. Nav jāstādē kaut kāds witchcraft, ko uz tam līdzīgi. Tu vienkārši tā kā pasaka, ka tu viņu nolādi. Viņu, tad viņš sabīsies, jo viņam kaut kas, jebkas neslīdz, kas viņam notiks tajā dienā, viņš asociējas, ka jā. Tu esi uzlikus to lāst. Šis ir tas, ko Anīstam saka pareizi. Jūs random cilvēkiem nolādat. Viņas reāli pēc 5 gadiem ies pie kaut kādas raganas un tu teiks, bļā, man fucking nolādē. Saku, tu sabojies tam cilvēkam dzīvi. Es iesim. Čigāna lāsts, sakiet. Lai tev dzīvē piepildās viss, ko tu gribi. Lai tev dievs svētī meitiņu, ir dirst mauka. Ok, esam tālāk. Kārmēne vēlreiz raksta. Viņa ir tāds kā reply guys. Vai ne? Viņa raksta, kā sunim izstāstīt, ka viņš ir adaptēts? Dzīvniekiem un bērniem jārunā tāpat kā ar pieaugušiem cilvēkiem. Jā, šī izskaidros sunim situāciju. Jā, nostādi faktu priekšā. Agrāk vai vēlāk viņi tāpat uzzinās. Vai nekāds piders izpļāpāsies sunim, jā. Tad gan ir neforši, vai ne? Exactly. Jūs iet staigāties, ah, kad tu adaptēji viņu olubēles? Bļēd, no kuršs, viņš nezināja. Ne jau, tieši tā, Jesus. Jā, domājies, ka neveiklu ģimenes sanākšanu. Ziemassvētki ir izpūta. Jā, nerunājot jau par līgo, kādu var zlīgu. Jūs pazīstat kādu adoptētu cilvēku un zināt to storiju, kā vecāki izstāstīja to, ka viņi ir adoptēti? Nē. Adoptēts es zinu pāris, bet kā, nu jā. Kā nē? Robs varētu zināt, jā. A, nē, es zinu daudz tādā ziņā. Tā arī izstāstīja cilvēku, atbrauc pateic, grib ar mums dzīvot, jā, okei. Okay. Tas, ko cilvēki nezina, Roberts vienbrīd bija saistīts schēmā, viņš tirgoja bērns uz ārzemēm. Tirgoja bērns, jā. Pizzagate izlasīt, ir vēl pie vārdu var atrast. Kirzakām tirgoja. Jā. Ok. Ēriks raksta, kādu jumtu labāk uzlikt privātmājai? Pirmkārt, tam jāskatās droši vien, kāda tev ir jumta konstrukcija, cik lielu smagumu var likt virsū. Vēl es teiktu, jāskatās, vai nedzīvo vilks kaimiņos, jo tad salmu nevar likt. Kā sauc cilvēku, kas uzdeva jautājumu? Ēriks. Ērik, citi cilvēki tāpēc gāja Jelgavā mācīties inženieros, lai izdarītu tavā vietā to. Exactly, jā.
Nē, jautājums jau, kas vienmēr ir price performance, vai ne? Tāpēc es saku, atkarībā kāda ir jumta konstrukcija. Ja jumta konstrukcija nav paredzēta lielam svaram, tad tavas opcijas ir ļoti limitētas. Protams, visilgmūžīgākais būs kaut kāds dakstiņu jumts, pēc tam ir bezasbest šīferis, kas ir ļoti lēta un manis iecienīta opcija. Tad var skatīties tālāk. Nu, metāla jumtam ir 3-5 gadu garantija, šīferim ir 50. Šīferim ir 50 gadu garantija? 50. Nu, ne visiem ražotājiem, bet jā. Dahu, jā, mums Latvijā cilvēki daudz gadu. Tik ilgi nodzīvo. Nu, tāpēc viņš jau nekas viņiem nevar notikt. Nu, kas viņiem? Nu, tu neesi šīfer redzējis uz mājām, vēl to krievu laiku šīferi. Esmu redzējis, ka viņš lido no jumtiem. Es labu uguns, kurā dēļ. Es biežāk viņu redzu uz ceļa sadrupinātu vedras lāpot. Noteikti. Latviešu nokijas tarp citu Noteikti jumts, ko nelikt, ir... Ondulīna saucamā, tas ir ruberoīda viļņēnais jumts. Pēc 5 gadiem varēs mainīt viņu vēlreiz. Man uz ielas vienam cilvēkam bišķi augstāk ir pļetā mājas, pēc miskas tas jumts viņam. Viņš vizuāli izskatās briesmīgi, viņš izlocās tas jumts, viņš sāk tecēt, viņš rītīgi, to nevajag. Tādu ir siltumnīcai, lai drīzāk. Viņš ir pagaidi jumts kaut kādiem staļiem, jā. No suņu būdā moši kartādi var likt. Tik ilgi, cik suns dzīvo, tik arī tas jumts dzīvos, vairāk ne. Adoptēts, vispār interesanti, adoptēts suņi dzīvo īsāk nekā? Viņi dzīvo ātrāk, noteikti. Live fast. Die. Jā. Than ever. Tās varbūt to plasmas, ko nevar šķirot, varbūt to var taisīt jumtus, ne? Tas tev, Robert, doma tā padomā šovakar par to. No plasmasa jumtus? Jā, no to nešķirojumā plasmas. Vajadzētu jumtus taisīt no saules baterijām? Tā kā papīs Ilons, ko bija plānojis darīt, ne? No baterijām. Ne, tas ir tīk make sense. Saules baterija jumts ir lielisks. Ja tev ir mājās, ja tev ir visa infrastruktūra pārējā, lai tev būtu, teiksim, divas elektromašīnas un viss pārējais, tad tu var, principā, self-sufficient līdz dzīvot. Bet tā ir vēl nākotne, man liekas, diezgan vēl uz priekšu. Nu, okei. Okay. Ānce vaicā, kādu dating advice Roberts vēlētos saņemt no Pete Davidson? Mazliet backstory šeit sakarā to, ka ir pasaulē sākusies skinny tattooed guy season. Klīst baumas, ka Pete Davidson, kas ir komiķis no Saturday Night Live un King of Staten Island. Tas ir tas ar mirušajām acīm, kas... Tas jā, viņam ir kaut kāda rieķi, ja tā ģenētiskā slimība, kas viņam liek tā izskatīties. Depresija? Arī, jā. Atkarības? Jā, vai iespējams. Viņš kādreiz arī deitoja to Ariana Grande. Un tagad ir baumas, ka viņš tiekās ar Kim Kardashian pēc Kimas Kardashianas uzstāšanās Saturday Night Live. Man sāk klikties, ka tai Kardashianai kaut kas galvā ir. Nu, protams. Ir. Bet tā nav pirmā reize, kad pēc tipa Saturday Night Live ar kādu cast member tipa ir šitās tā dating rumors. Man liekas, tā ir tipiski viņiem tipa PR stratēģija. Bet ne par to stāsts. Tas tieši tā, viņi, she's making money moves. Jā, she's making money moves, bet arī, ja viņiem kaut kas ir, tad varētu būt, ka labi, jo es esmu dzirdējis, ka uz ielām runā, ka Pītam Davidsonam ir makans. Metamais? Agregāts, jā. Esmu dzirdējis. Man diezgan patīk Pīts Davidsons. Nesaistīt, protams. Jā, tagad, kad viņam akcijas ir fucking stongši, viņam ir Annijai patīk Pīts Davidsons. Okay. Nē, man viņš patika pirms tam arī. Bet ko mēs no viņa varētu paņemt, lai dabūtu vienu no zināmākajām sajām planētas, I guess? Jā. Kāds būtu, kādi jūs gribētu? Es nesaprotu to jautājumu, kāpēc viņš man domāts. Es nezinu. Un otram kārtam, kādi es vēlētos saņemt no viņa Davidson. Es no viņa negribētu, man liekas, vispār nekādas baigi padomas saņemt. Es negribētu uz vēl runāt. Es nezinu, Nē, es viņu runātu. Man nav nekas pretī. Es runāju visiem cilvēkiem. Mm. Bet es negribētu būt kopā ar Kim Kardashian, droši vien. Es gribētu izķidāt to cilvēku gan, Robi. Jā, zini, kādi ir pieredzi, ļoti jocīgi sauc sexual relations. Tad, wow. Marcus, it's some sick shit. Nē, paļu bombe. Es uzskatu, ka tie cilvēki, kas ir tik daudz notikumos, tik daudz visu laiku kustībā, viņiem ir tik daudz, ko viņiem dzirdēt un paņemt pašam.
Noteikti. Nu, tur neko dziļu baigi nevarētu, bet kaut ko... Jā, huiņas. Es neesmu redzējis viņa šovs. Es nezinu, kas, kāda salma vai kas viņai galvā ir. Es tiešām nezinu. Es esmu redzējis bildi, kur viņa stāv blakus Parisai Hiltonai, kad viņa bija, viņa strādāja par... Jā. Es nezinu, kas viņa bija. Asistenta ķiepa, viņa kaut bija stilista kaut kas tam līdzīgs. Bet, nu, es nezinu. Es teiktu, ka tā Pete Davidson burvība ir tāda, ka šobrīd entrend ir. Tā kā skinny tattooed guys un vienkārši funny will laugh you into bed. Tas ir populārs izteiciens, un es uzskatu, ka tā ir taisnība, jo savādāk es nevarētu vispār tikt pie nekādām transakcijām. Vai es varētu teikt... Ja man nebūtu humors, jo... Vai es varētu teikt, ka Ramijs Maliks vai kā tas aktieris... Jā. Vai es varētu teikt, ka viņš ir līdzīgs? Gata brālēns kaut kādā. Viņš ir līdzīgs, bet viņš ir vietīgi, viņš bija nesen tajā Saturday Night Live arī, viņš ir ļoti jocīgs. Man bija radies par viņu, ko es savādāks, tā kā es biju pieņēmus, ka viņš ir savādāks, viņš ir tiek weird ir. Kāds, nu, es zinu divas lomas, kur viņš ir tēlojis, spēlējis. Viņš abās divās ir weird. Bet viņš ir, Gatis ir viņa talentīgais brālēns Latvijā. Tas gan, jā. Uh-huh. Talentīgais brālēns. Tas ir Gats Maliks, par ko mēs runājam, kurš ir seriālā Emilija. Ramija Malika brālēns. Ramija Malika brālēns, jā. Es sapratu. Jesus fuck! Ramijs un Gatis Maliki. Tā viesturs prasa, kur paliek sniega baltā krāsa, kad tas izkūst? No tā, ka viņš ir dzeltenā krāsa, es tak projām. Jūs tāds, mēs neviens neesam fiziķi, tas kādā citā podcastā. Vēl, Kārlis vēlreiz prasa, kāda ir bijusi jūs saskarsme ar pircējiem / pārdevējiem vidē, piemēram, kā ss.lv un tam līdzīgi. Ķipa man prasa, kā man darbiņā iet. Kā savādāk, kā pa darbiņiem? Nu, sitās. Roberts ir sludinājumi matadors. Man ir tik daudz tie bonus SS-ā sakti, jo vienkārši nu, pa katru sludinājumu tev dod kaut kādas kapējīgas uzmet uz kaut kādiem banner bonusiem. Jā, tu izstāsti, izstāsti visiem. Vastāsti mums. Tas es nezinu, cik Bitcoin. Tur prost... Nu, nē, tur viņas nav kur tērēt, nekur viņas likt reāli. Visi ISS un tur visu laidās properties vai visu. Apmēram ar sērijas, jā. Kāda, es nezinu, kāda pircēja, tāda, kas bija, kas ir saskars ar SS pārdevējiem pircējiem? Es tā varētu sakai, jeb kur citu sabiedrības daļu. Bet ir bijis kāds, varbūt, stāsts, bet ārpus darba, varbūt, tev ir kaut kāds, kaut kas palicis, ko tu var padalīties. Jo man droši vien jau atkarīgs no tā, ko tu atkarībā, ko tu pārdod droši vien vai pērc. Nu, ja tu tirgo traktoru detaļas, tu visdrīzāk komunicēsi ar traktoristiem. Nu. Nu, es pārdevu mašīnu pērekupam, tas notika tā, lai cilvēks saprast, pirms diviem gadiem pelāk Opel Zafiru, nesazinu, pavēc jau. Nē, Astra. Nē, Špūde Zafiru. Ā, Meriv. Meriv tā bija, nu, pa tā Meriv. Opel, karoči. Atbraucu Džeks, viņš prasa, cik es ņem saku tik. Viņš prasa mazāk, es saku, cik es gribu. Viņš saka, labi, es saku, tu nebrauksi? Nē, es zinu, kas tur ir. Man jau sarunāts krāsotājs. Nu, perekups, nu, viņam nepiskādā mašīna brauc. Nu. Jā, es arī, viņš arī vienreiz tā pārdevu, jā. Es vienkārši, man nebrauks? Nē. Nākoj, skok par kā. Opelī nebraukts. Viņš tik lēt viņu nopērk, ka lielu viņš zina, tur nekas nevar būt. Nu, tāds, ko viņš nesataisīs. Ja tu pats atbrauc līdz šeienai, tad jau ir okei. Okay. Jā, tā kā... Man vienīgā pieredze ir bijusi tajā atver skapi, bija tāda ķiepa, kādreiz tur varēja tirgot ķiepa kaut kādas drēbes savas vecās. Bet ar tā, viss tā, tas interfejs bija drausmīgs gaļaks, tur nereāli ilgi, un tad tev nenāk, nu tā kā, tu nezini, ka tev kāds atbild, vietīgs pisiens besijārā. Es arī tagad piereģistrējos kaut kādos tur marketplaceos vietējos. Es nesaprotu tos cilvēkus, kas to barahlo tirgo pa tiem, ja fucking 5 eiro. Tev tiešām ir tik daudz laikas dzīvē, lai to pistos. Yep, šizmet ārā. Dzīves biedri pa laikam kaut ko ieliek feisītī pārdot. Es viņai saku, principā, nezinu, nu, kaut kādi 30 eiro ir man robeža, lai es iet uz Omnivu. Robi stāstīja, viņam detaļi bija jāpērk kaut kādu. Man nebija jāpērc. Savā formā, kad reāli Džeki meklē lietot lētāku versiju detaļai, kas maksā 23 eiro. Nu, tāds kā kāpēji pisē, nu tā tas ir vienkārši. Andris raksta, kas mājās rada mājīgumu? Nu, tu jau tagad arī gribi mums nopietnas lietas. Un... Vai ne? Nu, pārsvarā jau mājās mājīgumu rada sievietes. Mm. Jā, saka, ir visām savām sieviešu lietām, svecēm un smaržīgajām Tomponiem. Lietām. Tomponiem. Mat sprādzē. Mat visu. Savs bērns izmētā pa māju. Skaidrs, Mārtiņ, kas tā rada mājīgumu mājās? Krista.
Tā viņai vārds ir. Aigais. Nē, bet tā arī ir. Man tā dzīvošana būtu ļoti, ļoti jocīga. Es esmu ļoti droši, ka man nebūtu privāta mājas. Es drīzāk dzīvotu kaut kādā vienistabniekā un aizvērtos aizvērtiem aizkariem, un tur nebūtu nekāda mājas sajūta. Es tā domāju. Es nezinu. Man mājīgam rada silta sega. Un tas arī viss. Man besī nokrāmētas virsmas. Man vienkārši izskatās viss, nu, kad dzīvoju vien, dzīvoklis izstējās tā kā sierī veidu slēpkavē. Viss pilnīgi tukšs, vienkārši viss virsmas, kas varbūt, nu, kaut kāds varbūt vietām, kādas mīļuma lietas, kādas bildes un tā, tas viss. Tad bezpersoniski. Nē, tu tagad operēji tēt, kā tām visām tiem sīkumiem, tiem būtu jārada maigums, vai es nedomāju, ka tā būtu jābūt. Man liekas, pietiek arī ar Nē, nu, kādu ļulman bildi pie sienas. Jā, te tas padara mājas par mājām. Tieši tā, vadoņa tieši bilde. Tā. Jā, āmen. Un krusts virs gultas. Latvijas bekons. Nē, tie ir pāna izlietnē. Jāna raksta, ko jūs domājat par jauno You sezonu? Hate it or love it? Es neesmu redzējis. Nē, es skatījies. Jūs neesmu redzējis? Man patika. Nā. Es teiktu, ka man patika tāpēc, ka viņš vienkārši bija comforting at this point. Es vienkārši man draivo vienkārši interesi, kas notiks tālāk. Es neteikšu, ka viņš bija labs. Piemēram, video, man šķiet, es nesaprotu, ko viņi centās šajā reizē darīt, jo viņiem bija kaut kāds jocīgs, tipa depth of field, karoči, uzlikts, ka viņi ir fokusā, tie cilvēki, kas ir kadrā, bet pārējais viss ir reāli blurred un tāds jūtas tāpat iPhone'am tas portrait modes. Kaut kas tam līdzīgs. Jā, kaut kas tam līdzīgs. Es nezinu, kas viņiem tur bija, bet man bija brīžiem bija ķipa tāds vertigo skatoties. Bet storylines labs, man patika. Nevar sagaidīt, kā būs tālāk. Man jau patīk. Par to seriālu, zin kā ir? Es reti zinu tādu seriālu, kas notur tādu visu laiku viņš nonāk situācijās, ka tūlīt būs dirsā. Jā. Un tu visu laiku līdzpār dzīvi ar viņu tāds... Nu, šitas ir ritīgi, tā kā viņš ponderots ķipa tiem true crime faniem, tāpēc es domāju, jā, aizies, ir labs iesaku. Oskars raksta aktuālākās feminismu tendences interesē. Nu, Oskar, es nezinu, ko tur, kas tur aktuāls var būt, feminismu teorija. Kaut kur no 1700. Gada beigām jau eksistē, tur nekas jauns nav izdomāts. Labi, tagad es izstāstīšu, kā patiesībā ir. Mēs vēl nezinām, jo Selma aizbrauca uz Glāzgavu, tur ir viņām tām raganām festivāls, nebet konferences. Viņa sabats. Uzzinās, viņa iztulkos būs bukletiņu, un mēs izsūtīsim. Jā, paciešās ir, jā? Paciešamies. Exactly. Dāvis raksta, kāda ir visneticamākā sazvērstība teorija, kas ir izrādījusies paties. Nu, šeit droši vien mūsu prof doktor PhD. Meritum, jā. Roberts Matisons et al. Var atbildēt. Et al. Kas ir neticams? Nu, vienkārši bet, kaut kādā brīdī ja likusies neticama, ķipa, ko tu tur murgo, bet pierādījies? Ja dāvis būtu reāli sazvērestību teoriju piegradies, viņš zinātu, ka neticams īsti nav nekas. Šitā Roberta Hujovu skolotāja saka. Labi, es nezinu, all time huivinzin, grūti saprast. Tur tās, zin kā, tās, kas ir tās pierādītās, viņas ir tik sen, kad mēs ar viņām neesam bijuši saistīti. Viss, kas ir Bay of Pigs un kas ir tas, kad ASV valdība tur sponsorēja kokaīnu ieviešanu ASV vai tur kraket epidēmijas CIA organizēja principā. Tas ir pierādīts, bet tas ir, nu, tas ir tik sen, ka tas neinteresē. Man liekas, nu jā, bet par to es negribu runāt. Kā jums liekas, nu, tā kā JFK ir tāda tipa mistērija, vai tur vienkārši tikai cilvēki ir izdomājuši? Tur ir pārāk daudz, tāds ļoti stulbs. Tur ir pāris skečīgas lietas, jā. Zin kā, tāds bišķiņ jau kosmiska līmeņa, tāds bet sakritības tur, kā likties, ka, okay. ka var būt. Vismaz man tā tur liekas. Ir, uz tās valsts JFK teorijai tur ir skaidrs, ka tur kaut kāds cover-ups ir noticis, jautājums, kāpēc viņš ir noticis. Visdrīzāk, okay, man patika last podcasta versija par to, ka visdrīzāk tas bija negadījums. Kad es nu, no aizmugas izšāvu, tas tur pizdīja. Secret Service Jacki vienkārši iepriekšējā naktī bija tusējuši līdz 5 rītā, 7 viņiem bija jau jāceļās.
kaut kas tas tur fujek šāva no turienes, vai ne, viņš tur īsti netrāpīja, viņš trāpīja garām kaut kur, tad ir tā magic bullet teorija, kur viena loda ir izgājusi cauri Kennedy galvai, plecam, kaut kur vēl, un tad priekšā esošajām arī cauri plecam un kājā atdūrusies, un tā loda vēl joprojām ir, ķipa tā kā taisa pierādījumos, tur saglabājusies, un viņa pilnībā neskart, viņa nav ne salocījusies, ne saņurcījusies, nu, kas principā nozīmē, ka tas ir kaut kāds kāvērā, bet drīzāk tas bija negadījums. Tā, tas, jo tas komunists patiesībā gribēja kaut kādu citu, ķipa kaut kādu kongresmenu nošaut, nevajag uz tam līdzīgs. Nē, es domāju, ka nebija par Kennedy tieši. Nē, es domāju, ka viņi ir jāklausās un jālas pašiem. Mēs baigi iesēdīsim šitajā. Tā baigi aprunātā tēma, apžņēmētā. Mēs to, tur ir cilvēki, kas ar to nodarbojās profesionāli, viņiem ir kopā kaut kādas 6 stundas par šo gadījumu runāt. Tā kā, nu... Exactly. Iesim pie kaut kā. Kaut ko vieglāk. Jā, jautrāka. Mārtiņš prasa, cik maksā litrs piena? Ne jau, es kāds piens litrā. Nē, kāds cits Mārtiņš? Nedzer pienu. Es pienu tikpat, ka kefīrs ap eiro kaut kur, ne? Es domāju, ka Rimī viņš varētu maksāt ap eiro maksimā 49 centus tajā PV. Jā, Lidlā 12. Es neatceros, kurā veiklā es biju, bet kaut kādā gada ģušņikā. Es redzēju, ka bija desa, kas maksāja eiro 50 kilogramā. Kas ir bļiet desā, kas ir pēro 50 kilogramā iekšā? Nu, ļoti, ļoti interesanti, ka tu pajautāji, jo Viktors vaicā tirgus desas patiesais sastāvs. Ļoti interesanti. Kādas tirgus desai, man liekas, tur nav jāuztraucās baigi pa sastāvu. Lidl desai ir jāuztraucās domāju, pa sastāvu. Es domāju, ka par desu sastāvu jūs varat vienkārši neuztraukties vispār, jo viņas tāds domāts ir. Vai ne, īstenībā, tur nebija gaļa paredzēta iekšā. Visu kuiņu sajaukt iekšā un mirs un dievs. Kaut kā Mārtiņa nedirs. Mēs esam bijuši Ukrainā un tu esi ēdzi Ukraiņu desu un tur ir fucking 90% ir, man liekas, tos Tur ir viss kārtībā, tas viss ir garšai. Klāvs raksta, ka viņu uztrauc ziemeļbriežu migrācijas nobīdi 15 grādus pa kreisi nekā pagājuši. Šis ir tas, es teicu, reāli dāvanas kavēsies. Shippings reāli kavēsies. Rekur sākās. Tāpēc sāciet pirkt. Antra raksta, pirmo reizi redzu šo sievieti, šeit apsveicam jauno grupas pietreni. Antra raksta, apsveic Mārtiņu ar 5 minūšu slavu, 5 minūšu slavas, bizi vaļā. Tagad Jā. Kārta Robertam, kurā latviešu būsim reāli. Podcastā Roberts gribētu paviesoties. Bet malcis Mārtiņu, jā, Mārtiņš bija parādījās slavenā podcastu bizi vaļā epizodē, kurā tika apveicāti dažādi reģionu iedzīvotāji. Es gribētu citēt, Gustavo, kad viņš teica, viņi mani nevis neņem, bet nevar atļauties. Skaidrs. Bet tā, tev ir kāds latviešu podcasts, pie kā tu gribi? Nu, ja neskaita tā pīpētā uz sarunas. Daudz viņus neklausos, es nezinu īstenībā, kam varētu būt beigi interesanti man arī runāt. Humble. Vai ne cik humble, Roberts nevis padomāja par sevi, bet par citiem. Jā, bet par tiem klausītājiem dažādajiem. Tā. Roberts stāvēja pie Dombura, uzreiz pie radītāja. Podcast tēvu Latvijā. Es nezinu, es varētu būt kaut kādā vēstures podcastā, es gribētu prasīt jautājumus par kaut kādām sevi interesējošām tēmām, vienkārši lai man izglīto kādu stundu. Vēstures ķīlis. Radio Nabaji. Jā. Atrodiet Google, tur ir saraksts, tur bija interesants tēmas, es esmu klausījos, man patīk. Tas bija širam te Silam, vai ne? Tas bija jūsu paziņam, jā. Jā, Sila podcast. Nu, tieši tā, kaut kādu atrast, kaut kādu vēsturisko tēmu, par ko man ir daudz jautājumu, un tad vienkārši izglītojiet man. Krista raksta. Kurš office tēls jūs katrs esat? Interesanti, esam sākusi skatīties office. Mēs arī esam tā ģimene, kas tikai tagad skatās. Un man pat tev nepatīk? Man patīk. Man iepatīkās, man sākumā bija grūti, un tagad esam invested ģimene un tēmas storijā. Ir arī grūti tagad, ka tāds pļēt. Nu nē, nu Michael. Atbilde ir tāpat kā visi domā, ka esat Jim, bet īsti esat Kevin, bet es tiešām esmu Jims. Tas garais no sales. Yeah. Ok, Roberta, kurš tu esi no office? Es neesmu viņu skatījies tā... Roberts ir... Viņš ir... Es viņu esi epizodiski redzējis. Zini, bet, kas Roberts ir tas interns, Ryans. Ah, jā. Viņš ir Max Ryans. Jā, on point. Jā. Vai, kurš ir Jims? Tā, ejam pa vienam skatāmies. Es pēc sejām apskatīšos ir, vētru. Tur ir, tipā... Es Jim esmu... Jim of Meredita. Tāks ir alkoholis? Tā, jā. Bet tā, Mārtiņš sev ir izvēlējies galveno tēlu. Jā, nē, garāko un tāda outgoing tēlu. Kāpēc uzreiz tā? Tu tagad esi outgoing, jā? Jā. Ok, kaut kas jauns. Tā,
Kas bija man, kā saucās Ryan, Ryan? Temp gāja, vai kā viņš tur ir? Temp, intern. Ah, okay. Es zinu viņu pēc sejas, bet es nezinu neko, ko viņš dara. Viņš, kā jau visi un tur. Un Ani ir kas? Es esmu Meredita, bet es relatoju ar daudziem tēliem. Es varētu būt arī Džēna, es varētu būt arī Michael Scotts. Es, citreiz. Tur jau tā lieta. Es esmu, man liekas, ka Michael Scotts. Arī Michael Scotts. Bet, zin kā, var pasapņot par to, ka tā var izpildīties un saku nav, kā viņš izpildās. Jo dzīvē jau tā nevar, tā tas nebūtu. Un tad ir forši paskatīties, ka vakarā viņi savāc pekels aiziet mājās un rīt no rīta izsākās no jauna. Mm. Citreiz es tā kā, nu jā, var relatot ar pēmu, ķip tādā ziņā, ka citreiz tu esi vienīgais normālais istabā, nu ķip tādā ziņā, nu. Jā, mēs būtu grūti tēli, kurus varētu klasificēt, ja par mums taisītu sitkom. Nu ķip mums būtu grūti, man liekas, stereotipizēt mūsu trīs. Mm. Nu kā gan cilvēki jau cenšās. Nebūtu tā, ka mūsu trīs stereotipizētu vienā, tas nebūtu tas, ko viņi darītu visdrīzāk. Man liekas, mēs esam pārāk dažādi. Jā, bet vajadzētu, nu, es nezinu, es... Nu, vismaz mēs divi atšķiramies no robotas. Lai turpinātu mobingu. Pauli raksta, cik vienā litrā kondensētā piena ir kilogrami? 1,26 kilogrami, neskaitot buņģu. Kā tu to zini? Es taču nezinu, es minu. Nu, nē, tur vajadzētu būt stipri vairāk. Kondensēts, tad, nu, iztvaikots, ja pa viss ūdens, tā kā ir... Viņš paliek, jā, bet viņš down daudz blīvāks, viņš nevar kļūt. Have you heard of Google? Paskaties, sīrupam kāds ir. Ja kondensēt nozīmē, cik es tā skaidrotu, ka ķipa vārīt viņu līdz izvērās viss šķidrums. Nu. Cukuram ir 1,44, korn sīrupam ir 1,48. Diezgan okei, okay. Pusotrs no, kilograms. Šis jautājums, lai paliek mūsu... Viss katram pašam sirdams. Nopērciet un nosveriet savu kondensēto pienu. Jā. Ieva vaicā, kā lai neapžilbst un atkal pierodas stūrēt pa tumsu? Kur tad tu, Ieva, brauc tā pa tumsu? Viņš pa labi jāskatās ir braucot, pa labi un uz leju, ka tam mašīna jā, saku uz leju jāskatās. Tur jau tā, es saprotu, Robis, tā kā I hear you, bet es tāpat tās dirsā ir. Ritīgi sāp acis un spožs. Un... Vajag atfokusēt acis. Tur jau tā kuņa, ka man tas acis muskulis nestrādā, tāpēc man tas priklās, ka man acis muskulis nefokusē, viņš neatslāps un nesaspringst. Tur tā liekas, viņš nestrādā man. Nu, invalīdiem uz ceļa nav jāatrodās. Wow! Un ir pienācis hot takes, epizodes hot takes ir klāt! Ok. Arvīds nepareizajā grupā ir emocija jautājuma izturīgākais auto ar benzīna dzinēju. Izturīgākos auto vienkārši skatieties tos, kas ir visvecākie visvairāk uz ceļiem. Nu, es pieņemu kaut kādu burbuļu, golfu vecie. Bruņmašīna. Vienkārši viņi ir. Ja viņi eksistē, tas nozīmē to, ka viņi ir pietiekami izturīgi, lai viņiem varētu braukt 30-40 gadus vecāk. Varbūt tieši otrādi ir jāskatās, kādas spēka zīmes ir sazīmētas uz 40-gadīgām mašīnām. Varbūt vieno nevis Opelis vai tas burbulis, bet tas, ka uz viņām ir tās spēka zīmes, tas vienojošais. Jā. Un Volkswagenam ir kaut kādi jumi, jā. Mm-hmm. Vai varbūt jā, krāsa. Savā laikā bija kādā. Jā, arī šis te pēko krusts šādās, jā, Latvija zīme. Madara prasa, vai mēs esam redzējuši ziemeļblāzmu? Es neredzēju šoreiz, bet vispār arī neesmu redzējis. Ģenerāli, jā, es nezinu, bija ziemeļblāzmu, es neredzēju. Man liekas. Nebija izziņots. Bija izziņots, bija uzmanību. Es saku, es tikai partijas avīze. Saidzana puisītes skrēja pa ielu ziemeļblāzmu. Bet Latvijā viņu ar neabruņot aci var redzēt, vai tikai tā kā kipster, kas saviek ekspozīciju lielo. Kad aizbrauc uz tām tumšajām vietām, kas ir jūrkalna vai uzaučā uz Irbenu kaut kur. Bolderā. Bolderā, jā, tur nav elektrība. Ja kādam vajag pārdot dzīvokli Bolderā, hit me up. Un tad es varu izdarīt neiespējamo, ļaujiet man sev pierādīt. Jānim tāds praktiskas dabas jautājums, kur ir palikuši visi valūtas maiņas punkti? Pilsētā ir rītdiena tuvākā vieta, kur samēdīt naudiņu, ir Rīga. Nu, tas ir, laiks tas ir, tas savu ir, atmazgāto ir naudu likt uz kartē, ko es varu teikt. Jā, tas ir tāpēc, ka pirmam kārtam Eiropā ir nenormāli ierobežot skaidrās naudas aprite, otram kārtam vairs nav jāmaksā pat bankas, vairs neprasā komisijas transakcijās dažādās valūtās, respektīvi to no Latvijas izsūtīt uz Lielbritāniju, tur viņi neņem konvertācijas maksu, viņi ņem vienkārši to, kā tajā brīdī ir valūtas maiņas kurs un visu, viņi tev vienkārši pieņem to naudu un iedod. Es legit nesaprotu cilvēkus, kuri vēl joprojām
joprojām maina naudu. Man mamma arī pēdējais, kad mēs bijām Latvijā, kāda, nu kāda jēga, jo banka reāli tev neko vairāk neņem nost par katru transakciju. Vienkārši reāli, cik ir valūtas kurss, tik viņi arī noņem. Bet ja gribās tunelī ar puišiem parunāt pie lodi. Nē, bet pieeja pie bankomāta un noņem, tur būs kaut kāda, nu, eiro pāris. Kā viņi darīja? Viņi no rīta nebija tāds baigais internets tur skarbajos 90. Kā viņi to kursu no rīta dienā paskatījās, kas bija? Nu, avīzē bet dienā. Bet vēj, laikam, jā. Un, zin kā, man joprojām sajūta, ka liela daļa bija tāds diezgan skečītas pasākums, tās valūtas maiņas, tāds nepārāk tīrs un godīgs biznesiņš. Nu, kā jau viss, kas notiek tuneļos un centrāli tirgs rajonā, vismaz Rīgā, kur tos punkts redzēja. Nu, okay, kā, paldies jums visiem par jautājumiem, klausītāji un Facebook grupas biedri. Bija fantastiski, mums jau 0-2 stundas ierakstām un ir laiks pateikt paldies mūsu Patreon jaunpienācējiem un tie ir sekojoši. Paldies, mēs sakām Mārtiņam K, Ksenijai, Laurai, Domino, Gintam, Elsai, Annai, Mārtiņam Z, Andai, Mārtiņam U un Martai. Paldies jums visi, dārgie Patreoni, un tad jau redzēsim, kad būs nākošā epizode. Tālūk, ok. Un arī, ja jūs gribat mums palīdzēt atbalstīt Mārtiņa heroīna atkarību, tad... Iesakiet mūsu podcastu kādam savam draugam. Jā, jā. Tas ir labākais veids. Tieši tā, tāpēc mums bija tik daudz jaunu Patreonu, jo visi ieteica saviem draugiem. Mm-hmm. Ok, kungi un klausītāji, bija prieks ar jums atkal satikties un bija prieks atkal runāt jūs austiņās un tiksimies nākošreiz, ja vien jums. Es arī iedotu vēl vienu hintu mašīnai. Robija, nedēļas mašīna, auto hints. Gvido Lingam bija dziesma P03. Linga! Mans automašīnas modelim ir divi no šiem burtiem cipariem. Bet viņš ir dzīvs vēl? Tur ir viens, jānomir. Linga, Vido Linga nomir kaut kādu pagājušu gadu, man liekas. Bet, ar Kasbārdu viņa arī vai tā palika? Tā ir muzejā, Latvijas. Latvijas mūzikas muzejā. Jā, jā tad... divi no tiem P03 simboliem ir tajā modelī iekšā, domājiet. Domājiet, automašīnu. Tik grūti, šis cietais rieksts ir. Es ielikšu savus divus centus. Es gribu pateikt paldies Džekiem, ar ko es kopā vakaros rambāju Xbox. Jūs turat to skaidro saprātu. Paldies Atlēti, viņam. Paldies, Aģi. Es ielikšu kādu olimpisko hīmnu. Ja vēl sievas uztvert nopietnāk, mūsu visas aktivitātes būtu daudz labāk. Jā. Es ceru, ka man uz Ziemassvētkiem mamma uzdāvinās Xbox. Da, labi, tas būtu nice. Nu, padomāsim. Es nopirkšu benzīnu tam kā Xbox, Robi. Bačens aizsūtīs pultī. Polijā vienmēr var. Tur ir atsevišķi benzīnu tam, kur var telefons iepirkt vairumā. Vispār nav bloķēt, nav lietot, viss kārtībā. Normāla valsts benzīna. Gaļam arī Xbox var. Tālūk, nu labi, liels paldies vēlreiz. Paldies Annija, paldies Robert. Paldies jums, un... paldies Mārtiņ, paldies mohikāņiem, kas izturēja. Un dāmi. Tieši tā, visiem liels paldies un... Čau, čau. Atā. Tev nākošreiz, davai.